Ir vēl? Nē, nē. Mazā kaņepa ir lielajā kaņepa. Cik darbinieki kaņepas kuldies? Subrīgi. Ja mani dzird, paceliet abas rokas, jā. Paceliet abas rokas, ja jūs mani dzirdat. Ir rokas dzirdat. Aplausi mums un aplausi jums, ka mēs sagaidījām šo diskusiju. Jā, iekliedzieties! Bauski. Prieks jūs redzēt. Mans vārds ir Guntis un uzvārds ir Trops. No otras puses sport. Tas tā, lai jūs zinātu. Ejam, šitas ir kaut kur dzirdēts. Šodien mēs atrodamies Lastādijā. Maskačkā. Dzirdam, kā brauc garām policija, viņi arī tepat ir netālu, mums arī ir iecirknis, varam arī aiziet, ja vajag ar sponsorēm uz skaņu. Šodien mums diskusija par subkultūrām. Paldies, aplausus vēlreiz. Aktīvāk, zaiet, kā zālē būtu 30. Yeah, 30 aplaudē, jā! Esmu kādu laiku arī pastrādājis šodien ar cementu un došu vārdu Līvai. Un Līva iepazīstinās mūs ar diskusijas dalībniekiem. Jā, bet man jau ir mikrofons, man maz nekas nav jāgrāb. Pagā? Sauc Līva Zonerovič, es jūs neiepazīstināšu ar diskusijas dalībniekiem, viņi iepazīstinās paši ar sevi. Tas būtu, es jau tur uzrakstīju īsu aprakstu, kas un kā. Nu, ar vecāku šodien runāsim par subkultūrām. Es nezinu, kāpēc esmu nokļuvusi vadītājos, es labprāt gribētu būt dalībnieks, jo tad es varētu runāt skaļi un daudz, un tagad man ir kaut kā jāiet tur kaut kādu formu. Mobīlas no turieniem. Un es to īsti nemaz nemāku, bet cerams, ka sanāks. Tā kā mēs te visi esam jau jauni pasēdējuši. Я же попросил мобильники убрать оттуда все. Не получится по-другому, ребята. Да, ладно. Мусак, вен блёдень, когда мы тут мобильник салеком. Я был из мобильника, что я тут стоял, ладно, скастей. Да, тут ман, здесь слово. Я, не лучше, но я не скрину, не нямен. Да. О. Ну, рэд. Все, без Es nevarēju ieguglēt, kas patiesi, kas nē. Mēs esam tagad bezpalīdzīgi pavisam. Man turpināt, domāju. Nu, jū. No ko gan? Jā, uzbrūti, sorry. Davai. Ko gan citu? Varam turpināt. Tad faktiski... Vārdu atnešināšu. Faktiski šis ir ievada pasākums citam pasākumam. 3. jūlijā notiks tātad panku hipiju diena. Punk hippie koncerts ar darbnīcām. Bija domāts, ka būs divi pasākumi, bet mēs sapratām, ka mums nav tik daudz naudas un mēs neesam naidīgi, varam rīkot arī vienu pasākumu. Divu vietā tātad diskusija ir tikai ievads, otram pasākumam 3. jūlijā darbnīcas un koncerts. Bet mēs šodien nerunāsim tieši, kas ir hippie un punki un vēl kaut ko tādu, jo man liekas, tieši šis konteksts varētu būt jau sen izsmelts, izlasiek Wikipēdijā, tur hippie, punku vēsturi būs pilnīgi okej. Mēs mēģināsim šodien runāt vispār par subkultūrām un tas tāds viens no uzstādījumiem varētu būt, kādas subkultūras, kā viņas izpaudās vai kādas viņas bija agrāk un kādas viņas ir tagad. Mums ir galā nolusījusies lieliska komanda, kur lielākā daļa jau ir ar pieredzi un daļa jau sirmo. Un tad varētu arī pastāstīt, kādas subkultūras bija agrāk un kā jūs agrāk viņās jūtāties un kā jūs viņās jūtaties un kā jūs viņus uztverat tagad. Nu, kas ir mainījies un vai tas ir labi vai slikti. Mēs ceram, ka viedokļi atšķirsies un būs kaut kāds konflikts, ka kāds teiks, ka agrāk zāle bija zaļāk. Un kāds teiks, nē, ka agrāk bija zaļāk, bet tagad ir, nu, tur daudz kas foršāks, nu, ka būs kaut kāda tāda... Zāle bija lētāk. Vai zāle bija lētāk, jā, vai kaut kas tāds. Un, bet es domāju, ka es droši vien nespējuši būt tikai vadītājs, es droši vien gribējuši arī pa visu varu runāt un iesaistīties. Bet es domāju, mēs varam sākt ar to, ka katrs pastāsta, kas viņš ir un kāda ir viņa saistība ar subkultūrām. Nu, dīdz. Tu izstāsti, ka tu esi gatavs sākt. Nē, dīdz ir. Nu, davai, turpinam.
Es esmu Dīts Kalniņš. Man Boldarājs pārstāvs. Kas ir Boldarāji? Boldarāji, tas tāds krodziņš, grāmatveikaliņš un tagad arī izdevniecība. Avotu ielā 29 mēs mēdzām bāzēties, bet tagad mājās mēs pārsarājām, mēs tās grāmatas izdevām. Jā, nu tā, un kaut kāds laiks mums ir, mēs jau 6 gadus tur esam, tie avotu ielā darbojušies, viss kaut kas ir noticis. Pirms tam arī šis tas ir dzīvē bijis un redzēts. Nu, un tad Līva man te paaicināja parunāties, un es domāju, kādai ne, jāatnāk. Jā. Kaut kā tā. Man sauc Kate. Par subkultūrām vienīgi zinu tikai to, kas ir nācis no manas pieredzes. Es Dāvim diezgan daudz palīdzējis organizēt tādas dabas pasākumus. Uz depo es esmu gājusi jau kopš 14 gadu vecuma, es domāju, ka tas ir pietiekami liela reputācija, lai es varētu runāt par šo. Bet tā brīvajā laikā, kad es neesmu subkultūras pārstāvis, es nodarbojos tetovēšanu. Un visu sādām ilustrācijām un tagad laikam arī ar pasākumu organizēšanu. Bauska. Jānis Daugavītis no Bauskas. Bauska! Bet, ja nopietni, tad man nepatīk vārds subkultūra, jēdziens, bet, nu, gan jau par to vēlāk parunāsim. Es savulaik ar draugiem jauniešiem dibinājām tādu izdevniecību turnis, arī mēģinājām telpu ierakstu studiju 91. Gadā. Un, bet mūsdienās es naudu pelnu, protams, savādāk. Nu, arī tad es nepelnīju ar to naudu, bet jā, šodien es kaut ko citu pārsvarā daru. Man sauc Raimonds, spēlē dažās rokgrupās, arī vadu raidījumu, radio nabā, dažādas tādas nedzirdētākas grupas spēlē. Un novēroju tās subkultūras jau kādu laiku no malas, jā. Nu, nē, nē, nu vairāk pastāst. Kādās rokgrupās? Rokgrupās Inokentijas Mārpuls un Amorālā psikāze. Un kāds raidījums? Raidījums Bitīt Matos, radio nabā. Kurš iet kopš 2000? Nu, tā kā nabi sākās no tā laika, pirms tam... Nē, pirms tam vēl bija citā rādījā. Tā bija KNZ rādījā, un tad vēl kādu brīdi arī rādījās konto, bet tas jau ir 90. Mani sauc Dāvis Kaņepe. Esmu no Kaņepes kultūras centra un festivāla Komēta. Cik sevi atceros no bērnības vienmēr... taisīju balītes citiem, un nakts dzīve ir tas laiks, kurš man ļoti patīk, vai es piederu kādai subkultūrai šaubos. Pats neapzinies. Bet varbūt tā ir deju subkultūra. Man ir jau savs mikrofons. Man sauc Dāvis, es organizēju punk festivāls kā Punks Piknika un Humanicide jau gadus 4-5. Tā es organizēju festivāls, pasākums, koncertūras. Būtībā jebko saistībā ar punk rock jau kopš man bija 14 gadi, tie būs jau 10 gadi apakaļ. Jā, es šeit piedalos kā pasākumu organizators. Tu piedalies kā punks dzīves. Un kā dzīves punks. Wow. Dzīves punks. Jep, tāds es esmu. Kāpēc tev nepatīk subkultūras? Jā, man tieši tāds jau jautājums bija nākamais, kāpēc tev nepatīk vārds subkultūras? Ja tev nepatīk vārds tieši. Es gribētu kaut ko citus Dāvim, jaunākiem Dāvim gribu uzjautāt tādu jautājumu. Tikko bija ziņa, ka Latvijas Nacionālajiem muzejam
no Umova, ja, uzdāvināja savu kleitu, kuru viņu Eirovīzijā uzvarēja. Un es domāju, tu savus šortus nodos kādreiz latviešu rokmūzikas muzejam. Es domāju, ka viņiem vērtība nekad neaug. Es domāju, piecelies un parādi, ka visiem var izrādīt. Tā, tad labvakar, dārgie skatītāji un klausītāji. Man ir šāds biks ar šis pie uguns nesprākst. To, tas ir... Es, nu, es ceru, jo Jāņi drīz tuvoši. Jā, tāds man ir bikses. Šo jau 4 gadus. Viņas sastāv no ielāpiem. Reāli bikses tur vairs nav. Vasarā es viņas nogriežu nost, viņas ir reāli garas bikses. Ziemā piešu jāpakaļ. Es pārēju šortiem jūrdī vidū. 4 gadus. Vai tavi vecāki kādreiz ir komentējuši tavu apģērbu? Viņi, man bija pirmais tetovējums 13 gados, un tajā mirklī man mamma, nē, pirmais piercings man mamma, man divas nedēļas nerunāja, un tad viņi abi pieņēma, ka tāds būs pirmais dēls. Tā, varbūt tavu vecāku arī bija dīvaini mazliet. Jā, man vecāki ir, es teiktu, hippie, viņi abi nodarbojās ar enerģijas laukiem un homeopātiju. Bet, jā, otrs dāvis jautāju šo jautājumu par subkultūrām, kāpēc man nepatīk, un, nu, ir īpaši Latvijas kontekstā, es domāju, tas diezgan dīvaini vienmēr ir šķitis, jo ir īpaši, nu, iedomājieties, mēs esam pētnieki, mums uzdevums ir rakstīt bakalaura darbu vai kuras darbu par subkultūrām un kā atrast subkultūras, ja? Kā atrast cilvēkus, kas pieder kaut kādām subkultūrām. Man liekas, tas nav viegls uzdevums, jo es nezinu, ja mēs jautājam Dāvim jaunākiem, tu piederi punk subkultūrai? Pēc vizuālā vai pēc garīgā? Nu, ja, vai es pats sev uzskatu pa punku? Tā tu jautā? Jau sākās problēmas, vai ne? Viņš it kā jā, nu es tā nojaušu, it kā nē, un nu ir grūti. Jo, nu, ja mēs lietojam šo vārdu, nu, vismaz es jau lietoju, tad uzreiz mums acu priekšā ir tādi vizuāli tēli, vai ne, hippie, punki, nu, saucamās spektakulārās, ja, ļoti redzamās subkultūras, bet ne jau visas ir tādas, un daudzi nekad neatzīst, ka viņi pieder kaut kādai subkultūrai. Nu, tāds ļoti izplūdes jēdziens, manuprāt. Un daudz vieglāk ir, piemēram, ja mēs lieto tādu iedzienu kā scēna, ja, skatuve. Tas ir diezgan konkrēti. Mēs varam iedomāties, tiešām Lūk Dāvis organizēja festivālu, ja, tur arī ir skatuve, tur ir grupas, kas parasti tur spēlē. Un tas ir diezgan jau taustāmi. Un Raimonds Pauls, ne? Pauls. Pauls Raimonds. Viena alga nav, jo Raimonds Pauls ir kaut kas cits. Marīna Umo vai kāds. Nu, tā arī scēna, bet ne. Eirovīzijas scēna. Man savukārt liekas, ka tomēr vārds ir diezgan tā, varbūt vesela tēma, ka agrāk tomēr, agrāk tātad šīs spektakulārās subkultūras ir pieteikami izteiktas, un ja, nu, tur, nezinu, 99. Gadā ej caur doma laukumu, tad tomēr, nu, var pateikt, tas tie ir punki, tie ir metālisti, un tad tas viens novirziens, ko vienmēr var saukt, tas jau tad sajauktais, ko toreiz dēvēja par neformāļiem, nu, ka tu īsti nevar noteikt to piederību. Bet tas, ka cilvēks sevi subkultūrā negrib identificēt ar es esmu tas, tas ir visām šīm subkultūrām, varbūt, nu, es nezinu, varbūt metālisti sevi tā identificē, bet pa lielai daļai, nu, kā tie visi, teiksim, tā radoši cilvēki, un tad, kad viņam saka, tu esi hippijs vai tu esi punks, viņš saka, kā tu man tagad ieliki tajā kastē? Un kā tad es tur tagad sēdēšu? Nu tad, un jo, un pie reizes, ja tu pats sev tā nosauc, tev uzreiz ir jāsaskarās ar sabiedrības stereotipiem. Ja man kāds saka, nu kā man tas tēls arī tur hippiju līva, ak, Dievs, ko es tie vien neesmu dzirdējis? Un kā tad ar grupveidu seksu un vēl kaut ko? Nu, protams, tev uzdod uzreiz šos stulbos jautājumus. Pēc būtības es tā sevi identificēju. Bet ja man uzdod šādu jautājumu, tad es arī visādi izlocīšos, jo tā ir tikai kaut kāda daļa, un tad man uzreiz varētu rasties pretjautājums, ko tu uztver kā hippijs, jo katrs to uztver savādāk. Vai grupēja seks? Vai ne? Nu jā, tur uzreiz kaut kāds tāds pīpējam kaņepis un grupēja seks lieliski. Paldies, es nevēlos asociēties. Protams, ar šo es piederu tam, bet atkarīgs būs kādā kontekstā man to jautās, kas man to jautās, un nu,
Un ko es būšu pirms tam satikusi vai redzējusi? Es aizbraucu reiz gadā uz Šipotu, pēc tam es lepni atbraucu atpakaļ un saku, jā, es esmu hipijs. Šeit Latvijā tas viss ir tik izplūdis, ka es saku, nu, varbūt, jā, mani interesē. Un tie cilvēki, ko es esmu intervējusi, ļoti daudzi viņi arī tā neviens nesaka, bet tu pēc kādām pazīmēm tomēr pasaki, ka viņi ir, nu, kā pētnieks. Bet vēl Latvijas kontekstā skatoties, tā lieta vienmēr ir tik dīvaina, ka Latvija ir tik maza, ja, un mēs skatāmies, piemēram, uz Latvijas hipiju, nu, vai panku subkultūru, tad, nu, cik ir to hipiju Latvijā šobrīd? Tavi draugi, vai ne? Daļa no taviem draugiem, tāds mazs pulciņš. Es nedomāju par šo brīdi tikai, bet es domāju, varbūt ir vēsturiskā kontekstā, ka tomēr šobrīd vispār šo, kā tu saki, spektakulāro subkultūru ir tāds noriets. Bet, manuprāt, kaut kādos 90. beigas, 2000. Sākums vai, nu, sākot no 70. Līdz 2000. Kaut kādam mēs pilnīgi noteikti varam pateikt, ka viņas ir šobrīd, jā, nu, tur ir ļoti, varbūt, maz, ja mēs tieši tā skatāmies. Nedēļā viena hipīka redz pilsētā. Bet, ja tu skaties vēsturiski, tas tomēr ir diezgan daudz. Man liekas, vienmēr ir licies, ka vienalga arī vēsturiski ir hipiju punk ir bijis vienalga ļoti maz. Bet Jāni ir kvalitatīvās un kvantitatīvās metodas pietiek ar vienu punku, lai jau kaut kas būtu. Lai mēs teiktu, ka Latvijas subkultūra, ja? Ka viens nu, punks tomēr, ir. Tomēr, manuprāt, jā. Ka... Bet tomēr... iedomājies, ja kaut kādā Carnikavā ir viens punks, o, Carnikavā ir punki. Arī vienu pietiek. Jo, nu, šim jēdzienam subkultūra ir arī tas jēdziens kultūra, ja? Vai viens cilvēks var radīt vai uzturēt kultūru? Nu, protams, Vienīgi. Viens viņš nebūs. Nu, viņš jau nekad nav, tomēr nebūs viens. Nu, ko pārējie domā, ja tas ir pārāk teorētiski. Bet viņš to kultūru... Mēs jau esam teoriju. Nē, es atceros, ka bija Madonā pirms 15 gadiem tā hipīna, tāda sanākšana nometni tur pļavā un tur bija blakus mājā. Tāds 40-gadīgs alkāns punks, ne, nu ritīgi viņam tā grebena bija, viņš tāds vietējais kaut kur laukos dzīvoja, un nelikās, ka viņš baigi konektēja ar ārpus savas tās, nu... Bet viņš tiešām bija punks. Un viņš bija tāds ritīgs punks, izdauzīt degu un izdauzīt tiem zobiem un ar to grebenu vēl, un nu tāda arī punksiski visu to, kas, nu, tas atribūti, ne, bet, nu, izturēšanos. Nu. Jā, un viņš tur bija tāds viens pats, varbūt, es nezinu, vai cik viņam tur punk apkārt bija. Es domāju, nevienu. Viņš arī klausījās jukā, man liekas, šlāgeras un pankroku. Nu, kaut kā tā lauka vidu viņa bija lieliski degradējusi, bet viņš tur tomēr tā kā bija. Jā, tev uzreiz nākamais jautājums par autentisko, vai ne, panku. Jo izskatās, ka tas Madonas panks nebija īsti autentisks. Kas ir autentisks? Viņš bija ritīgi. Viņš bija tāds no etalons. Nu, bet viņš šlāgeris klausījās, tas, ne, nu, tas nav jā, īsti. Tur vietējie piebrauc pļavā ar tādu busiņu pilnu ar spirtu, kaut kādu merkuru, un tur nu, radās hipītajā nomenē tāda tā kā šķelšanās par to, vai vajadzētu viņus tā kā kaut kā aicināt doties prom vai ne. Bet nu tad tika izvirzīta tāda diplomātiskā orkomiteja manā un Māra Gaiča sastāvā. Lai, tā kā viņus pavadītu peldēties, un kamēr devās peldēties, tad viņi saprata, ka vajag arī ģitāru, un tā ģitāra ir tajā panka mājā, nu tāds pāris mājas tālāk, tu, un tad tas tur arī tik paņem sev, un viņi tā kā, nu, nezinu, tā kā tādu karnevālu šovu elementu, laikam vietēji izmantoja uz savu panku, viņi piedzirdīja arī, nu viņi vispār tur tādā stiprā reibumā, un tā jau tas ierast laukos, iespējams. Bet nu, viņš pēc pāris gadiem tu nomeni, jā. Kur? Madonā, pie Madonas. Bet tad varbūt mēs runājam par vispār par vienu kaut kādu subkultūru, kur ir punki, hipiji, tur vietēji šlāgeri dzērāja vai kas. Nu, viņš droši vien, nu, kaut kā mēģināja izdzīvot, kas nu, viņam bija dots. Viņš jau savu attieksmi parādīja tur arī pret mums pēc tam. Bet nu, tajā ikdienā jūs subkultūru pārstāvi vai ne? Jūs dzīvojat savā kultūrā, savā lokā, savā apakškultūrā. Savā amišu kultūrā jā, mēs dzīvojam. Konvicējam tikai pāris draugiem, kuriem var uzcēties. Bet, kad sākas savā mazajā krodziņā strādāt, tad izveidojās tad nesaskaņas ar daudziem kolēģiem. Un nekas nāc un teica, fuj, tu esi mūsu nodevs, tu esi biznesmens, tu esi riebīgs. Tā kā tu pelnies uz mums, tu te vāries naudā, dod mums alu bez maksas. Es par to autentismu vēl gribēju parunāt, nu, kas vispār tas tāds ir, jo nu, man tur vairāk, teiksim tā, es jau arī atspīdos, tad man saistība ar hipijiem vairāk. Es
tad, kad saka, ka daudz kas ir autentisks, nu ko tad mēs vispār varam palikt pie San Francisco 67. Gads bija pirmās hippie bērs. Pēc tam tur ir katra paaudze, kas nāk un saka, es biju hippies vai mani draugi bija, bet šitie vairs nav. Nu, katrs 7-10 gadus nomainās paaudze, un es, piemēram, piedzīvojis to, ka tas, ko es saprotu ar šo vārdu hippies, tas bija tāds postpadomju, tas viss tas, ko sauc par hippiju sistēmu, kur ar hippiju asociējās tāds diezgan noplīsis stopētājs, kurš dzēra aliņu un ēd visu, kas paliek citiem, nu, viņš tā kā, nu, kaut kā izdzīvo. Šobrīd ar vārdu hippies, kas te to tieši minēja? Jā, tu minēji, kad arī vecāki ir hippie un interesējas tur par garīgajām enerģijām vēl kaut ko. Un tur ēd droši vien vegāniski, un vēl tas ir pilnīgi... Nē, traksnējas. Kurš tad ir tas autentiskais hippies? Vai tie, kas bija postpadomi, vai ir tagad? Man liekas, ka ir katrs visu... laikmets dzemdien kaut kādas savas lietas. Nu, mēs viņam tā, ka tie hippie radās, piemēram, 60. Gados. Tad tie bija nu, tie hippie, ja pārējie, kas jau vaidi redos. Pēc tam tie ir tādi romantiski jaunieši, kuriem vienkārši patīk kaut kāda atributika, mūzika vai vēl kaut kas, kas ar to saistīts. Bet vai viņi ir īsti, tas ir diskutabls jautājums. Tas ir īsti. Bet tas pats papraksts, ko Līvi teica par tā kā hippiem, tas pilnībā piedara arī tā kā punkiem. Tagad, nu vismaz tagad ir īpaši, tā kā mēs visi esam novienojušies neapzināti vai apzināti par kaut kādām konkrētām vērtībām vai kaut kādām konkrētām darbībām, ko mēs darām, un tas tā kā mums savieno, un tad atšķirība ir tikai varbūt tas estētiskais. Nu, piespieļā. Tas, ko vispārējā redz. Man pa Dambim uzreiz gribējās prasīt, vai viņš jūtas kā autentisks arī punks, jo arī domāju nav Londona. Nē, nekādā gadījumā es nejūtas. Nav Londona un Sex Pistols. Nē, es vienkārši esmu, kam patīk kaut kādas, nu tās arī subkultūra, kaut kādas tendences, jā, un tas man pamudināja arī pašam kaut ko muzicēt un tādi, nu arī kaut kādā ziņā romantiķis vienkārši. Nu jā, nu mēs jau visi, es domāju, katrs izdomājam šo savu priekšstatu un attiecīgi kaut kādi. Jā, bet gan jau, ka mūsdienās ir visādas jaunas subkultūras, kas saistītas ar kaut kādu datoriem vai kaut ko, ko es vispār mums nezinu, kādas ir. Bet šitās jau, par ko mēs runājam, tādas tā kā vecas ir. Un tās jau ir vecas, manuprāt, nu tieši tas, ko Kati tagad teica. Man ir, piemēram, tā sajūta tāda, ka bija šīs vecās, tātad ļoti redzamās subkultūras, kur tu tomēr, nu, lai nu kā Jānis Daugavietis protestē par vienu vai par desmit, bet ka viņām tomēr ir tie, nu, tās ārējās pazīmes un kaut kāds tas, nu, tas noteiktais stereotips, kur viņas, protams, daļēji pašas protestē, ka kā tad tā tu man ieliec kastītē, bet viņas tur tomēr daļēji dzīvo. Bet ka kaut kāds, un arī pētniecība tam iet līdz, ka šobrīd ir tāds, nu, ka tā kā tas viss ir sajaucies, un ja agrāk to sauc par neformāļiem, tad šobrīd pat ļoti grūti pateikt, kas mēs esam. Es varētu te par rajonu paskatīties pēc vecā stīla, kas kurā mājā te dzīvo un tusē, un tad vieni būtu panki, vieni būtu varbūt rastamani vai hippie, bet šobrīd jau mēs arī rajonā vairs tie neesam. Mēs esam kaut kāda lastādījis kopiena, kurā katram ir tā sakne, tu redzi, kur viņam ir tā old school tas sasniņš, bet viņš jau vairs nav tas. Piemēram, kā te ir dredi, nu, kas bet, ir jau... Gribēju nu, uzreiz jau... pieslēgties par tām vērtībām, ko Kati minēja, ka it kā mēs dalām vienas vērtības, bet to laika gaitā ir pamanīts, ka nu, tā galīgi nav, kad it kā nu, kad ir tas nostādiskais, romantiskais priekšsats, ka tev ir gari māti vai apmēram, nu, tu esi tāds kaut kā saģērbies pansiski, ka tu apmēram esi līdzīgi domājošs, un tā galīgi pieredze rādījusi nav. Man, piemēram, bija tās piedzīvojums, apmēram pusgadu pēc mēs atvērām Boulderā, ienāca tāds čals, nu, rītīgi forši izstījās. Nāc, nu, normāls punk hippies tāds, nu, savējais it kā. Un viņš tā sāka sakīt, jo, klausies, tu saimnieku pazīsti, ja? Tu baigi foršā māja vispār, varētu tā kaut kā darbnīciņu uztaisīt šitien te. Klausies, tu zini, ja? Nu, tā, tu man to telefonu varētu atsūtīt, tā ne rītīgi forši vietiņa īstenībā, es te kaut ko darīšu, rītīgi taisīšu šitien te. Es domāju, nē, nu, un tā kā īstenībā, tagad, man liekas, tas vēl sarežģītāk, kad ir tas izskats, ne, un ir tās vērtības, un visi, tā kā cietumniekiem kādreiz kaut kādu tetovējumu kaut ko nozīmēja, un tagad viņi kāds var uztetovēt sev vai ne, ko viņš grib, un tagad arī tu jau var saģēties, kā tu gribi, tas nav nekāds tāds baigais protests, nav tā kultūra, kā arī daugas, kad ir viena kultūra, varbūt padomu laikos, pret kur tu tur zini oficiālā kultūra, pret vienā veidā, pret kur tu var kaut kādā veidā tur neprotestēt, vai varbūt viņi tur nu, kaut kādā
alternizēt, jā, bet tagad tu, nu, tu sazini, kurš ir tavs čoms un kurš nav, un tad laika gaitā tu sāc kļūt mazliet paranojis, nesaprati, kas notiek. Nu, tādā veidā, ja tu domā, kurš tur apmēram pēc izskata būs tavs čoms. Bet man liekas, ka vēsturiski tas vienmēr ir bijis, kā ļoti daudzas no šīm subkultūrām radās kā protests pret kaut kādu ļoti konkrētu to sabiedrību. Un mans jautājums, es domāju, vai tā ideālā pasaule būs tā, kurā vairs nebūs subkultūras, vai tā ideālā pasaule, kur būs ļoti daudz subkultūras, kuras spēs vienu otru pieņemt. Un tās spektakulārās subkultūras, es pastījos nākot šeit, ir kaut kādi 11 jaunas, kas ir pēdējās 10 gadus tur kalna apģērbi, bet savienojumā, nu restīgi tieši vizuāls, tur bija par New Yorku liels raksts, un man liekas, ka nu tā kā tanī brīdī, kad restīvi pankiem bija svarīgi iestāties pret valdošo sistēmu, radot un izejot uz aktīvu konfrontāciju. Hipijiem bija mēķis arī iestāties pret to esošo sistēmu un veidot jaunu alternatīvu tam. Un tādā skeiteriem ir sava filozofija un tamlīdzīgi. Man liekas, kas ir forši, man liekas, tādā tendence līdz mūsdienām ir tas, ka ir, nu, tā kā subkultūras ir pozicionējušas to dažādību kā iekļautību un dažādību pieņemšanu, ka tas ir kaut kāda vērtība, ko visas viņas ir kopā radījušas un kas nonāk līdz mūsdienām, un tas ir tieši tā iekļaušanās, ka mēs varam būt pofīgi, kādi mēs esam saģērbušies, un tas vairs reāli nav tik svarīgi, kā tas bija kaut kad sanāk. Un, jā. Vēl tagad ir jāga, ja jau viss ir bet varbūt tieši sākļiem. Nevis iekļaušanās, bet tā atšķirtība, ka tu esi kaut kas īpašs, ka tu varbūt atšķirīgs citādāks. Jā, varbūt tieši citādāks. Tas ir bijis svarīgi. Ka tu varbūt tas, kāds tu esi, un tevi, nu, pie viens vietas, kā, ko domā citu, un ka tu var darīt, kā tu gribi. Varbūt tagad ir tā jāga zudusi, un, jo cilvēks kļūst ar vien konformistiskāks arī šajos te kapitālistiskajos apstākļos, ka tev ir jāpelna naudu, jādomā par to, kā vispār izdzīvot. Un maksāt visu tos rēķinus, visu tās lietas, kas iespējams kādreiz bija tāda pa ķeksīt. Nu, tu kaut kur tipi strādā, bet tev vienalga, un tu brīvā laikā dari, kā tev īstenībā patīk. Nu, bet tagad tas darbs varbūt aizņem tik daudz savu laiku, tev jāsāk domāt, kā tur ko. Tas ir ļoti, ļoti svarīgs punkts un jautājums, jo, ja mēs skatāmies uz šo jēdzienu subkultūru, nu, drīz, es domāju, kādu 100 gadu būs, kopš tiek lietots zinātnē, sociālajās zinātnēs, humanitārijās, un skatāmies uz hipijiem, ja, tad tie ir 55 gadi vismaz. Nu, diezgan jau varēja. 55, padomājiet, ja, diezgan daudz, un punki ir 40 plus. Un tas, ko es gribu teikt, ka pasaule ir diezgan stipri mainījusies, nu, ja mēs runājam par rietumu labklājības valstīm, kurām arī Latvija pieder, un diezgan stipri ir mainījušās arī, nu, sabiedrības vērtības. Un, ja tradicionāli, nu, par subkultūrām runāju, joprojām runā divos veidos, kā protests, ja, kā jaunieši, nu, pārsvarā jaunieši, kaut gan tas arī, protams, senvērs nav tikai stāsts par jauniešiem, tad kā jaunieši protests pret kaut kādām sabiedrības vērtībām, normām, tā viena versija, un otra modernāka, postmodernāka, kur saka, ka nē, subkultūras nav nekāda, protestu kustība, tā ir vienkārši, nu, citas vērtības, ja tas ir stils, kaut kādi savas fiškas gaume, ja tā ir vienkārši gaumas izvēle. Man patīk punkroks, punkroka mūzika, apģērbs, frizūra, ok, es būšu punks, subkultūras pārstāvis, un īstenībā zinātnē šīs abas versijas diezgan cīnās joprojām. Vieni saka tiešām, kā kādreiz atceraties grupu, cita attieksme. Ej, Beyond the Borders tagad. Tu nenozīmē punk rock. Nē, pavisam cita. No Smiltenes 90. gadi. Tā. Un viņiem tāda dziesma bija, vai piedziedājums, vai tiešām tā ir tikai mode. Nu, Džeki 90. jūs jau bija satraukušies, ka, nu, viņiem likās, ka daudzi hardcore Džeki, nu, viņi no hardcore vairāk scēniski ir pozeri. Vai tiešām tā ir tikai mode, un, bet jā, daļa pētnieku saka, tiešām tā ir tikai mode, ja tā ir, nu, gaumas izvēle, nekāda protesta īstenībā, nekāda protesta. Varbūt ir tā mode, bet tā kā,
atkal es par to pašu saku, tā kā ir tās divas gaumas vai vairākas gaumas vai vienalga, cik mums gaumas ir, bet tā kā man ir tāda sajūta, ka mēs ejam visi uz vienu kaut kādu konkrētu mērķi, ka mēs savstarpēji vairāk respektējam viens otrs, runājot par vēsturi un tādā garā, kā tas bija agrāk, starp punkiem un hipijiem. Ir tomēr kaut kāda tolerance, tāpēc, ka ir kaut kādi konkrēti mērķis, ko mēs virzamies, tā kā vienalga, vai tas ir aprunāts vai nē. Tā kā tāpat pašpietiekamība mums abiem diviem, tas ir aktuāli labām pusēm. Bet cik daudz šie jūsu mērķi atšķirās no sabiedrības? Lai gan es domāju par, Jānis, pirms tam tas stāsts par to panku Madonā un par to, ka tur bija tie vietēji alkaši, kas tur ar viņu tur sadraudzējās. Un ar mums arī, un varbūt tas, kad viņi tur nu, varbūt vizuāli pilnīgi atšķīrās, bet tās vērtības, tā varbūt kaut kāda vispārējā sabiedrības vērtība noliekšana un nezinu, kaut kāda devalvācija tiek dalītas viņu starpā, un varbūt, tad, varbūt tam pankam ar kaut kādu tur tā tikai stila panku ir lielāka atšķība nekā ar viņu, un viņi tur vietēji ākaši. Un tas ir tas par to vērtību. Jā, bet, un es gribu vākt naudu piemineklim, hippijas piekauj urlu bronzā, būs piemineklis 2 metri un 2 litrenē šīst un semenes krīt un uz visām pusēm. Hippijas viņam dod ar kāju un gari māti hipānam un tādas trenozenes urlam un jautājums, vai tas vēl ir relevanti. Es domāju, kuras vērtības pārstāv, kurš cīnītājs šajā gadījumā. Melnais bruk. Tad, nu, hippijs īstenībā ir labais, ja viņš cīnās. Nu, it kā. Varbūt, varbūt hippijs vairāk dara, un tad punki varbūt pirms tam ir daudz sists pats no šiem. Jā. Tagad beidzot atriebis. Bet, nu, mūsdienās, kurš tevi sit, nu, labi, sit kāds gadās, bet, nu, vai tev kāds pieaugšais teiks, ej, nu tev gari mati, tev džinsi saplēsti, tev uz ielām tā saka pieaugušie cilvēki? Ko te? Jā, nu kā tu esi apģērbies? Ko viņi man saka? Nu kā tu esi slikti apģērbies, tev ir džinsi saplēsti un kaut kāds piercings. Atkarībā kurš rajons. Nu jā. Rajons tiem ir dabūt to ātri. Nē, nopēļ. Nē, pļauniekos man dzimšanas dienā pagājuši, kad pienās klāt, Jackson teica, ej, ti pankštoļi! Un man reāli zišās, es dāvanu, jo pļauniekos, ja tā nosās par panku. Zin kā, jo ikdienā ir tipa, tu dalba jūp štoļi. Zin kā, divi varieti. Kāds bija jautājums? Par to arī tieši bija, un nu, man izskatās, ka sabiedrība diezgan stipri ir mainījusies, un ka tās panku vērtības, hippiju vērtības, viņas jau ir sen mainstreamā ienākušas. Un... Ai, nu, tu nekā. To tieši tad ir tālākais jautājums, ko tad tagad darīt, ja jau viss ir pieņemts? Nu, un tad... Nē, klausies, nu. Man, es pārtraukšu pirot. Tā kā, kāda ir vispār ideoloģija subkultūrai, vai ne? Viņi iet pret populāro masu, pret to, kas vispār ir pieņemts un tādā garā. Nu, un kādreiz bija grūti dabūt ar tetovējumiem pirsniņiem darbu. Mēs bija, nu, bija visādi panki, un es to nepiedzīvoju, bet, nu, stāstu un pasaks un films. Un, nu, ot, un tagad atkal tie ir pieņemti, ja tur tu Circle K vari ar asariņu uztetovēt jau strādāt. Vienkārši kauks, nu, iet uz priekšu. Un, nu, ot, un tagad vai, tā kā subkultūra nav mirusi, jo mūzika turpinās, bet kas notiek ar vizuālo tēlu, kas notiek ar ideoloģiju? Vienkārši vajag jaunu punkroku. Vajag tā kā pārlikt uz kaut kādu jaunu, ko mēs tagad, kas ir tagad. Nu, mēs nevaram vienkārši iztīties atšķirīgi, jo atšķirīgi cilvēki jau ir pieņemti. Vai kaut kā, vat, ja es būtu omīts drēbēs ar lielām brillēm, vat, es būtu punks. Vat, tas ir tagad jaunais punkroka izskats. Man ir milzīgi svastiku skreklu uzzīmēt. Un kas vēl varētu būt punkroks? Nu, kaut kas nokaitina jebko. Jā, nu tā kā, tu eji pret lielo masu, nu tā kā, ja mēs gribam uzturēt punkroku scēnu. Nu, jautājums, vai ir protests, ir vērts tikai protesta dēļ? Nē, nu tev noteikti vajag ideoloģiju un tev vajag mērķis, ko tei. Ja tu gribi vienkārši prikolu pēc pie saimas stāvēt ap plakātu, ej, bet tas nav punkroks. Nu, jā. Nē, nu, man liekas, drīzāk tas jautājums jau varētu būt tāds, tā kā, nu, kad visi pie visi ir pieraduši. Ants Atols Bērziņš bija punks. Robežas ar Ants Atols Bērziņš, viņš bija četri. Edgars Liepiņš bija pirmais latviešu punks, manuprāt. Nu, manuprāt, viņš to visu kariķēja, un viņam visdrīzāk tas viss ir iebās. Nu, bet tas arī ir labs punkroks. Nu, viņam iebās punkroks. Nu, pagaidzi, kā mums ir vēl visādi subkultūras bez punk un hippie, kas te vēl ir?
Nē, nu, protams. Nu, davai, parunāju par to. Metālisti goti. Tur jau sākās problēmas, ir īpaši Latvijā. Nu, metālisti varbūt, bet ar pārējiem vēl trakāk, jo taču drausmīgi maz. Kas tā? Kas ir maz? Nu, vienalga, goti īsti, īstie goti, piemēram. Nu, tu vienkārši neesi bijis īstā goti baļukā. Īstiem gotiem visi tā kā metāli saistītie, man liekas, visi mēs ejam vienā lielā čupā. Jā, zikā, mēs pārklājamies, mums vairs nav tā, ka tipa viens ir gots, viens punks, viens emo, viens hippies. Mums visiem, mēs tā kā, mēs visi esam pret šito, nu, nezinu, nu, pret cilvēkiem, pret valdību. Nu, jā, jā, mēs visi pārklājamies jau. Tā kā... Mēs tieši kā vecākā paudze, labprāt, virzīt visu uz to, ka protestam vairs varbūt protests jau viss ir sasniegts, bet, ja redz, jaunie saka, ka ar protestu arī viss nav tā, tad mēs... Nu, mēs vienkārši nezinām, kā bija tavos laikos. Nē, nu, mums bija, nu, tā kā protests, jā, nu, tieši tā, bet tad tev varēja arī, nu, tā kā tur šņāc uz tevi par ārējo izskatu vairāk bija lielāka jēga, zin kā, baigi forši, tu izeji uz ielas un uzreiz šņāc. Lasīju grāmatu, kādreiz tāda incidenta pa Jura Kulnos bija, un tur Amanda Aizpuriet bija uzrakstījusi esēju par viņu, un tur viņa rakstīja cīnīties par pret inertu galēti garlaicīgi, tas viņa pat, nu, to pastāvošo varu konjunktūru tur padomu laikos, un man liekas, tagad tas inertais galērts ir vispārējā sabiedrība, dari, ko tu gribi, tas vispār nevienam neklupēja pa ausīm, tas tā kā tajā grāmatā, ko mēs izdevām 90. Pašu acīm, Ivars Grāvlais tur raksta to esēju par, nu, tiem akcionistiem, kas mēģina kaut kā šokēt apkārtējo sabiedrību kaut kādā veidā ar savām tām darbībām, un tagad, principā, tas cilvēks redzēs tik daudz un visu kaut ko, ka visādi kāri teļukā un visu kaut kas, ka viņam tas, nu, pārāk neko turpina rīt un žarīt un darīt, ko tur grib. Tantas laukos. Jā, bet nu, un kāda jēga no tā, nu, kāda šī? Ne, nu, tieši arī paturpinot, tad, nu, jā, nu, ja, ja mēs pa lielam, mēs ne visi pieņemam, un nu, varbūt arī es ne līdz galam pieņem, ka, nu, pieņemsim tas protestu potenciāls it kā būtu izsmelts, nu, tieši tādā veidā ar izskatu tu vairs nenošokēsi, kaut gan, protams, vienmēr pastāv vēl tas brīdis, ka tu to vari darīt, nu, tad kāda, vai ir vispār tam kaut kāda jēga, un vai subkultūras pašas arī jau nav kļūšas piebarotas, teiksim tā. Es domāju, tādā veidā, ka ja tieši, nu, es varbūt par tos laiks vēl neesmu pieredzējusi, bet dāmas noteikti ļoti daudz pieredzējusi, ka tā tad notiek koncerti, kas ir vispār bez kaut kādas peļņas, un tomēr tev ir jācīnās, lai tas koncerts notika vai vēl. Nu, kaut kā tu jūti to pretestību. Bez saskaņošanas, bez nekādām. Jā, šobrīd... Kā jūs taisiet uz koncertu toreiz? Pastāstiet varbūt, kā tad tajos laikos bija? Mums tiek mazaļiem īsti. Nu, diezgan grūti bija uztaisīt koncertu, jo kāds, nu, tāds birokrātiskais aparāts strādājas to, lai nepieļautu visādas tādas alternatīvas koncertus, jo tas bija, nu, tā kā nevajadzīgi un lieki, nu, tajā sistēmā. Nu, prieš kam tādu akumulēt kaut kādas tādas, jā, un tad, nu, kaut kādā paksī, pagrabā tur kaut kādā veidā tur, nu, kaut kā, un tad tur aparatūra arī bija daudz mazāk, nevarēja tā aiziet uz veikalu un nopirkt, lai tu varētu uztaisīt koncertu, arī nauda varbūt nebija, bet bieži vien tad aizgāja, atceros, mēs taisījām koncertu Arkādija parkā un ņēmām aparatūru no filharmonijas, un tas process notika tā, nevis oficiāli, bet tu kaut kādam aparatūras tur džekam vienkārši uzliet šnabi pudeles, nu, lai viņš iedod uz kaut kādu brīdi, nu, tādā kaut kādā mistiskā veidā, bieži vien, jā. Es atros 90. 2000. Sākumā vēl bija tāda paskaina vieta kā Undīna, dubultos pasaku māja, un tur notika visādi forši pasākumi. Bija tāds sodbīgs Čāls Ingus, kurš to visu rīkoja un atbildēja. Un, jā, un brauc uz turien un kaut kā arī jūtu to sajūtu, ka viss tāds, nu, tiešām kāds var nākt, kāds var darīt. Labi, viņam tur bija savu tie noteikumi, tur alkohols nē, nergons nē. Pīpēt nē, kol nē, bet viņiem bija visu laiku tā cīņa ar to pašvaldību Jūrmalas, lai viņi tur varētu būt, bet viņi 15 gadus laikam kaut apmēram, es nezinu tieši precīzi, cik, ja, diezgan ilgi, un tagad to māja tur kaut kas tur tā, vidas klubs tur ko un kas, un tagad tur tā māja ir renovēta, pilnībā viss tas, kas tur ir bijis, ir pazudis, varat aizbraukt tādā sēru ceļojumā uz dubultiem kā,
Un tur viss ir pamests. Bet vispār viņi bija ieskvatot. Ingrists, man liekas, viņi ieskvatot. Jā, bet, nu, bet tas bija tāds labs piemērs, man liekas. Bet Jānis ar Daugavietu droši vien atcerās, nu, tāda notika akustiskajā koncerta Purciemā bērndārzā naktīs, oh. Kamēr bērni nebija bērndārzā. Tur apsargs vienkārši bija pazīstams, kas man patika mūzika. Un naktīs uzvācās alternatīvu publiku un notika koncerti. Nu, tas tam kaut kad rīta pusē viss aizvācās, nākamā rītā bērndārs strādā tālāk. Cit kā nezinu, kas tur noticis panāk. Jo nebija vietas, kur koncertēt. Tāda arī notika. Man liekas, tas viss dod baigo tādu draivu. Nu, tas ir kā dod to jēgu. Nu, tad drīzāk, jā, nu, ja mēs virzamies lēnām uz mūsdienām, nevis tikai kavējamies atmiņās, tad tagad ir kaut kā, nu, es atceros, ka mēs jau kaut kādus gadus atpakaļ rīko. Satiekamies parkā, lai visi mūs redz, un tad es ilgi domāju, vai man pievienoties lastādījai vai nē. Tad es pievienojos lastādījai un uzreiz nāca piedāvājums. Nu, sanāca tā, ka Rīgas doma ir iedevusi mazliet naudu. Un baigi forši, un tā nauda bija maza, bet vienalga. Davai taisam to 1. jūniju kā tādu hipiju dienu lastādījā un baigi forši un viss un tāds. Un arī šogad mums šim pasākumam punk hipiju dienu ir iedot naudu. Un tad man kaut kas vēl, es atceros, tas bija 3 gadu atpakaļ, nu jums beidzot ir tā kā baigi kruta, jā, ir iedota nauda. Ir iedota nauda pasākumam, beidzot hipijiem ir iedota nauda. Bet vispār jautājums tāds, vai tas ir forši, vai tas tieši otrādi ir, nu, baigi neforši, jo mēs tagad varam tā visi sēdēt, čilot. Un no vienas puses mums pat ir vesela lastādīja iedot. Mēs varam vispār darīt, ko mēs gribam, nu, vairāk vai mazāk. Bet mums tāpat mēs esam atkarīgi, nu, piemēram, no Rīgas domas naudas, lai mēs uztaisītu to pasākumu. Jaut. Vai vēl kaut ko. Un cik daudz mums ir jāpakļaujās, un cik daudz mēs kļūstam vienkārši par tādu, teiksim tā, par tādu subkultūru zoo. Kad tas attāpas, tas, vai jā, re kādi mīlīgi ļautiņi, re kā mīlīgi sež, neskraida vairs pa ielām, netraucai mums dzīvot, iedevām viņiem vietiņu, vairs tur nelien ārā no kaut kādiem pagrabiem smirdīgi sež te, viss labi, noteikumus pildi, redz policijā, visu sakārtojuši, alu dzer, kur vajag. Pīpē, kur vajag, neko vairs ļauni nedar, viss ir lieliski. Vai nu, vienā mirklī to varēja just arī, kad parādījās tie klubi. Agrāk vēl kaut kādu koncertu 2000. Sākumā notika visādos pilsētas laukumos, nu tāda alternatīva. Tad vienā mirklī vairs uz lielām skatuvēm tādu nelaiž, jo viss tās alternatīvās grupas sadzītas visādos klubos. Un vairs ārā tā kā nerādās, jo tur beigais fans ej uz klubu. Bet parasti tās, nu, tās visādas alternatīvās kultūras produkti sāk pietrūkt, tā, ka tu viņus vairs netiec viņiem klāt. Nu, piemēram, kaut kāds bija uz mirkli apturēt, tur nabas, raidlaiks bija, man liekas, apstādināts kaut kādu mirkli. Tur reāli vienā mirklī saprot, ka tev trūkst tas viss. Ja. Nu, ja kaut kādas tādas lietas tu vairs netiec klāt, tad viņus pietrūkst. Nu, varbūt kāds tas sāk aktīvāk kakal kaut ko organizēt un darīt. Tā var būt tāda sabotāža, kad nu, tām hipiju dienām visādiem tādiem pasākumiem dod naudu oficiāli, un tev visi it kā baigi forši, un tev tā kā normalizē, un tur it kā ir, un tad tu sāc tāds, ko, un man ir atņemta tā deviants iespēja, un kāpēc man vispār darīt, un tu pēkšņi tev it kā ir visi tās iespējas, visi tā aparatūra, cik te 20 kameras, visi tas... Viss tās tums. Kāpēc kārdien nenotiek koncerts, ne? Nu, tīri vai ne, kāpēc ne? Un varētu jau vai ne, un varētu arī ne, un tad sāc domāt, un tad sāk domāt, un viss kaut kā tur tā noiet. Un tā kā dāmas sāk, vai ne, ka tad ir vēl tās vietas, vai ne, visas tās vietas, vai ne? Un es arī par to domāju, visu laiku domāju sevi par, kāpēc tā vieta, vai ne? Varbūt es esmu arī kaut kā vainīgs. Nē, es zinu, ka... Tādās represīvās valstīs bieži vien tādas visādas alternatīvās kustības tādas sparīgāk darbojas tādā Baltkrievijā, piemēram, visādas panki daudz dzirdēt. Un tā. Nē, bet tā bija Boldarā, arī bija viens politi ieslodzītais no Baltkrievijas pirms pie 3 gadiem ar nu, savu storiju, kā viņš tur cietumā bija, nu viņš Molotov kokteils mētāja, pa banku un tādām lietām. Viņš bija viens no 3 politi ieslodzītiem Baltkrievijā tajā laikā. Tas visu patīk valdībai. Nu, jā, nu, es domāju, nu, katram negadās, vai ne? Bet, un viņš stāstīja, ka tur ir 300 neformālas izdevniecības, kas izdod visādas tur panka, anarcho, visādas zīnes un izdevums, un Latvijā nekā tāda vispār nav. Nu, tagad tur arī Boldarē kaut ko sāk izdod, bet tāda arī nosacīta, ne? Un, ne, ne, kāpēc nozīm? Mēs izdodam. Lasiet Boldarā, es līdzu tu. Par Baltkrievijas punk hardcore zīniem izdevumiem es dzirdēju tādu stāstu.
tur vienkārši pēkšņi, nu, krieviski runājošajā sfērā konstatēja, ka drausmīgi daudz punk-hardcore izdevumu ir Baltkrievijā, un kā tas nācies, izrādījās tā, ka vasarās rudeņos daudz Baltkrievu brauca uz Poliju strādāt ar ģimenēm, arī bērni un jaunieši, un tad viņi iemācījās no poļiem, ja redzēja, ka poļi ir ļoti aktīvi izdevniecībās, izdodot savus pagrīdes izdevumus, un atgriežoties atpakaļ, Baltkrievu jaunieši arī baigi daudz izdeva. Bet atgriežoties pie subkultūrām, mēs jau uz tām varam raudzīties arī tādā mikro līmenī, kā sociālajās zinātnēs saka, tādā individuālo stāstu līmenī. Un, nu, piemēram, ja es uz sevi skatos, tad diez vai tas bija kaut kāds protests, tā bija drīzāk, nu, tāda izteikta gaumes izvēle. Tātad, nu, es savos 11 gados sāku fanot par indie roku, ja, ieskaitot post-punku, punk roku un tā tālāk, un tādā veidā es arī nonācu, tur, kur es nonācu, sāku iepazīties ar līdzīgiem jauniešiem, mēs izveidojām torni, izdevniecību, mēģinājām telpu. Kāda bija to vispār sākotnējā ideja? Indie roks, pagrīdes roks, nu, tie ir gaumas lieta, kā es tagad stāstu. Un, bet tev bija plāns ierakstīt kaut ko, kas bija sākumā? Kāpēc vispār notika? Nu, sākumā nekā nebija. Tā, tad, nu, faktiski vēl Padomju Savienība, 91. Gads, nu, it kā jau bija Latvija atzinusi savu neatkarību. Bet, nu, nebija nekā, ne klubu, ne ierakstu studiju, nekā nebija, ne mēģinājuma telpa, nu, mēs dabojām to mēģinājuma telpu, tur sākām mēģināt, 2, 3, 4, 5 un 11 grupas beigās, un ierakstīties, rīkojām koncertus, festivālus, un izdevām zīnus, un darbojāmies. Tāda mini kultūra, maza scēna. Protams, pēc tam vai paralēli Kuldīgā parādījās arī līdzīga. Skatuve. Nekad. Valmierā, jā, Valmierā vēlāk mazliet dažus gadus. Un tā kā es teiktu, ka drīzāk tāda gaumas izvēle, nekāda īstā protesta tur nebija sociāla. Es piekrīstu, mums tieši tas pats pašreiz. Ja muzikāli runā, tad to vedu arī no mainstreams, ja, ka tev neņem pretī. Nu, tev neļauj piedalīties, piemēram, mikrofona aptaujā vai kur, tu taisi savu alternatīvu, nu, tādas alternatīvas veidojās, nu, ka tev ir kaut kāda doma, biedra grupa, kas domā savādāk, ka tu beigās tu nemaz negribi tur iekļauties, tu veido kaut kādu savu kultūras nišu, kur darboties. Bet ar vārdu sakot, tagad viss ir lieliski un mēs varam sēdēt Lastādijā un prasīt naudu no Eiropas Savienības un sēdēt un mēs tā mierīgi sežam, un viss ir forši, mēs esam savu gaumu apmierinājuši. Nu, tas ir, man liekas, tādu privileģētu sabiedrību, vai attīstītu, vai kā to nosaukt, ir... Es nedomāju, ka būtu labāk, ja visiem hipijiem, panku un visādiem citiem nedotu naudu, un tad mēs sēdētu, bet tas jautājums ir par to, ka ir ļoti īstenībā mēs esam samierinājušies un priecājamies par to, ka iedotos 2000, bet īstenībā tā kultūra un subkultūra, jau subkultūra visticamāk ir tās kultūras atzītās, augstās, un mēs tā kā ir dīvaini, ka mēs neejam pie operas, kur viena biļete vai viens uzvedums par katru skatītāju, kas tur ir, īstenībā ir varbūt 2000, tik, cik tev iedod vienā gadā visam pasākumam, vēl apvienojot hipijas ar punkiem kopā. Un tas mēs kaut kā tā ļoti ātri samierinamies ar to, ka jā, nu mēs jau esam tādī subkultūrā kaut kā, nu mums labi, ka mums kaut ko mazliet dot. Un tieši tā, kā pieminēja to Baltkrievijas piemēru, tad, teiksim, es biežāk braukāju uz Gruziju pēdējā laikā, un tur, teiksim, tieši techno un elektroniskā mūzika ir bijusi tas, kas saliedēja un radīja politiski apzinātu subkultūru, kas iestājās, un tā bija tā satikšanās vieta, kur brīdī, kad daži no šīs sabiedrības, kuriem ir cita seksuālā orientācija, visa šīta sabiedrība subkultūra iestājās un aizgāja 15 tūkstoši pie parlamenta protestēt. Līdz ar to brīdī, kad šīs subkultūras izpausmes nav spilgtas vai nu tā kā aktīvas, tas varētu liecināt par to, ka jā, īstenībā viss jau
tādā ekonomiskajā vai politiskajā situācijā ir labi, un tad mēs tad ir tas jautājums, vai tev tā gaume vai tā muzikālā nepieciešamība izpausties ir, vai viņa ir tā kā tur, kā tava vēme, vai tev ir kaut kāds protests, vai tev ir pret ko kaut ko cīnīties, un tur, man liekas, bieži vien tā kvalitāte mainās tanī brīdī, kad tev, vai paņemam Palestīnas, piemēram, tehno kaut kādu scēnu, kura nu, ir ļoti īpaša, tā kā viņiem ir piesātināti teksti, un tas ir, un līdz ar to, manuprāt, tā subkultūra privileģētā attīstītā sabiedrībā viņas loma zūd tādā mērā, ka viņa vairs nav politiski uzlādēta. Jā, Palestīnā bija maz grāmatveikaliņš, slavens divstāvu grāmatveikaliņš. Viņu sasniedza Izraēļu raķetes, viņš tika nolīdzināts līdz ar zemi, un mazajam grāmatveikaliņam tika lūgts ziedojums 180 tūkstoši dolāri. Un arī mūsu valstī ir lūgti ziedojumi. Jautājums? Jēēē, patīk! Kultūras centrs, Kaņepes kultūras centrs lūdz 150 tūkstoši uz savai renovācijai. Interesanti, ja nu gadījumā mēs nevaram renovēties, varbūt slēdzamies un taisam jaunā vietā, daram visi, lietas citur. Visi, kas neklausījās tagad, tas ir tieši tas, ko mēs gribējām noskaidrot, jo noslēgt kāda... un darīt kaut ko, piemēram, lastādījā īstenot šitajā super vietiņā, kur te viss sāk izstīties notikt. Jā, un tad lastādījai beigsies pēc 6 gadiem, un tad būs Zaķusalā, un tad beigsies Zaķusalā, un tad mēs aiziesim uz pļavniekiem, un tā mēs tā klusi, mierīgi ļausim gentrificēt Rīgas centru, un bet, dosimies projām, jā, un sēdēsim dārziņos. Subkultūras jau, kā teikt, principā viņa eksistence ir nevēlami, jo principā, jā, nav tie zīni, nav tās pretestības, nav tās kultūras, tad jau visi ir labi, mēs dzīvojam patērētāji konformistiskā sabiedrībā, kurā ir jau principā izmēsts šī nepieciešamība, kāda varbūt pastāv kaimiņu valstīs, un varbūt jau nevajag nemaz mūsu, kāpēc tādas vietas vajag. Un kam tava vieta vai kāds ir tas iemesls? Vai tiešām, lai tur tā subkultūra vai kontrkultūra vai alternatīvā kultūra eksistētu, vai vienkārši, lai prost pelnīt piķi. Tāds jautājums, un tas labs jautājums. Es pilnībā nepiekrītu absolūti no tiem Dāvim. Nu, Dāvim. Nu, es pilnībā nepiekrītu, bet kad tikai tie 2000, tas jau bija par maz, cik mēs paprasījām. Ja mēs gribam kaut kādus pasākumus taisīt saistībā ar to, kas mums patīk, jo mums patīk to darīt. Otra puse no tiem 2000, no tā visa ieguldījuma ir tas, ka mums vienkārši tas pašiem interesē. Mēs paši arī gribam tā kā aizbraukt uz koncertu, kur mums ir viss vai jebkāda veida pasākuma nodarbības vai mūzika, kas mums pašiem interesē. Un ja rīktīgi vajag, kas ir katru gadu vismaz divas reizes, tad... Ko? Tikai divas reizes katru gadu, ja rīktīgi vajag? Katru jā, pasākums. Tad mēs parasti sametamies, mums visa tehnika, visa finansējums nāk no mūsu pašu kabatas. Jā, subkultūra pastāv uz to, ka visi met no savas kabatas, jo mēs vienkārši uzturam savu mazo underground. Un tad bonusā mēs vēl dabījām valsts un projektu finansējumu, nu, un vēl visi iespējami no citu finansējumu, mums vēl viss tas pie... Un mēs vēl nopelnam uz jūsu rēķinu, tāpēc, ka tas ir super cool. Un man patīk strādāt subkultūras un tautas labā, kontrkultūras labā, un es zinu, un pēciet manas pēciet boldrājas grāmatas un nāciet, kad būs vaļā, jo es reāli forši varu dzīvot tādēļ, ja ne? Paldies jums! Jo to darot un izdodot grāmatas, tev vajadzētu dzīvot pagrabā un ēst rīs. Roltons. Protams. Vispār jaunas darba vietas arvēgi, jo lauksaimniecība samazinās, cik tur tagad 2% vajadzīgi, lai viss viņa paēdinās. Ja viņiem tā tehnoloģija attīstīsies, viņiem nevajag tās darba rokas, un nekur zemēns neviens negrib lasīt. Nemaz. Visi jā, grib būt stilīgi. Jā, bet 1200 pa zemēņu lasīšanu. Strādāt, nu, vienmēr pošās vietiņās. Ne, bet apsties agrāk tetovētājs nevajadzēja, tagad redz tagad vajag. Jauna profesija. Jauna profesija. Mašīna akstītājs nevajag.
Bet taču Rīgas mērs jau pirms gadiem nu, sāka lapoties ar, un reklamēt Rīgu kā hipster pilsētu, ja, jo arī mums ir tik jauki hipster bāri, piemēram, kā Balderāja, Kaņepes centrs un dažas citi. Tā kā es domāju, ir labi un būs vēl labāk. Nu, vienīgi, ka mēs nu, kā sabiedrība sašaurinamies, sarūkam ļoti. Ja? Kad mēs uztaisījām Boldrā, es pa daudz laikam. Kad mēs uztaisījām Boldrā, pirms 6 gadiem man bija arī tāda naiva un ideālistiska doma, ka tagad, nu tā kā es biju saskatījies tur ārzemju vietās, ne, kā tur ir tās lietas notiek, ka tev pilsētā 50 un 100 un tad vēl vairāk tās vietelītes, kur pats tu daries un taisies, un es domāju, un es arī tā teicu, nu, kā katram vajag paņemt draugiem samasties un noieriet kaut kādu vietu un kaut ko darīt, vai ne, tā nevajag gaidīt, ka tavā vietā atradīs telpu, kaut kā piemēram Free Rīga, kas ir šitā vieta diezgan labi liekās, bet jebkurā gadījumā nav jāgaida, ir sludinājumi īpaši tagad šajos grūtajos laikos, SS ir pilns ar sludinājumi ar vietām, kurās tu var atrast, mēs arī Boldrajā tā apzadām SSā. Un ar draugiem vai paši kaut kā var sapmest pa 20, 30, 50, tagad minimāla alga ir 500 eiro. Es domāju, ja jūs strādājat, ne, arī ja nestrādājat, ja jūs darat īpaši to, kas jums patīk, tetuvējat vai es nezinu, ko jūs darat, ir ļoti iespējams to darīt, ne, ja jums ir kāds, kurš virs jums to piķi nokāršs, bet paši to darat savā nodabā, cik daudz jūs gribat. Un tas ir cool, tas ir forši. Strādāt sev, nevis kaut kādam bosam, un tas ir primitīvi, bet tā tas ir. Un vienkārši tā tendence ir, ka nē, cilvēki izrādās, man tā utopiskā ideja, nu, pabeidzot bija, ka te, nu, tāds ir, kā boldē būtu tā kā piemērs, tāds, nu, kā var darīt lietas, jo ne? Un, nu, kaut kādā ziņā, ne jau viss tur ir ideāli, ne, bet tajā pašā laikā, nu, tas var būt tā. Un maza vieta var būt arī savā, jā, savu vietu, savu lietu darīt. Un izrādās, ka nē, tad īstenībā pagājuši 5 gadi un ir vietas, bet viņas nav tādas kā Baldrā, jo nu, tomēr lielākoties. Didze, vai tu esi laimīgs? Es esmu super laimīgs. Tu uztaisīji vietu, kas tev patīk, ko tu gribi darīt, un tur savu hobiju pelni piķi. Un es tagad turpinu, mēs pārgājām to izdevošanu, vai ne, jo mēs tā kā tālāk ejam, domājam, ko darīt, kā mums liekas tās lietas labāk. Un tagad jā, tieši tā, mēs esam nonākuši par tām grāmatām, mēs jau sen domājam, tā ir, jā. Un es novēlu vienkārši cilvēkiem to darīt, kā to lietu, ko jūs darat, tas nav tik sarežģīti. Un jums nav jāgaida, kamēr jums kāds tur pastāstīs, kā lietas darīt, kā mēs te no skatuves stāstīsim. Ej, klausi, vajag labāk kotlet tur iekšā. Nu, tagad tev ir daudz kas iespējams, ja valsts kultūra kapitāla fonds maksā par Simona grāmatas izdošana, nu piemaksā, es nezinu, cik daudz, tad ir, es uzskatu, ir super, ļoti, tā kā, ļoti labi. Tā kā, viņi ir atvērti, valsts ir pretīm nākoši, bet, un iespējams, tas ir tā kā līvi teikt, sponsorē tās hippie dienas, sponsorē arī Simona grāmata kaut kāda daļa, un tas īstenībā ir kaut kāds pat, nu, nebijis gadījums, jo nekad tiešām tās subkultūras tiek kaut kādā veidā. Respektēts. Bet kāpēc tad tā ir jāsauc par subkultūru? Un tad jautājums tieši tā, vai tā ir subkultūra, vai tā jau ir tā konformistiskā mainstream kultūra, kur ir pilnībā iekļauta un iekļausies, un kad nekāds tur vispār protests vai kaut kas tāds tur vairs nav. Tas ir jautājums, ko es arī sev uzdodu. Bet runājot par vērtībām, es domāju, gan Didzis, gan Dāvis, nu varētu arī kādus konkrētus gadījumus pateikt, kur tās vērtības tomēr joprojām konfliktē, vai ne, mazliet dažos aspektos starp jūsu uzņēmumiem un kaut kādu valsts vai iedzīvotāju valdošo vērtību līniju? Mūsu gadījumā tas, kas, man liekas, ir tas lielākais konflikts, ir par to, ka līdzīgi kā Berlīnē tikko, kad atcēla īres griestu lielumu, pēkšņi attapās 65% cilvēki, viņi īrē dzīvokļus, un viņiem tādā ziņā vienā brīdī tu esi tanī pašā konformiskajā kapitālismā, un jā, var atrast vienmēr nākošo vietu, kur īrēt, un tas mans lielākais jautājums ir tieši šis arī ir tas, ka viens ir tas, kad lūgt ziedojums, man liekas, tā bija vienīgā un arī tāds check-ups par to, vai tad ir tāda vieta vajadzīga. Un tas bija jautājums arī mums pašiem, jo vienā brīdī tu aiz 9 gadiem, tu nezini, tā kā īstenībā varbūt tas sākās, jā, tas bija super, un,
un viss bija tā kā pašiem tā kā arī patīk, bet vai tas ir kādam citam vajadzīgs? Un izrādās, ka ir. Tā kā 1600 cilvēki izdarīja savu kaut kādu gājienu mājās pie datoru un tamlīdzīgi, bet otra lieta ir par to, ka vai tagad reāls jautājums ir par to, cik jums darbinieki ir, kā jums cenā? Cik jums ir aborots, tur diezgan liels, un kāpēc jūs neesat jau tajā mājā investējuši paši jau, nu tagad ir sagaidījuši un investējuši paši. Nē, tas viss ir super, es domāju, prasīt naudu ir ideāli, un tas ir okei, okay, tu nevajag detaļās iet, un tas ir, man liekas, ir ideāli, ka jau tu naudu iedod, un arī paplaukšiņu plaukstas, tā kā tu teici, nē, tas ir labi, ka cilvēki dod naudu, jo tas tieši Rīdzi, tā kā, tas, ko es aicinātu, ir iet tālāk un beigt un tas ir jautājums, ja viņi grib, nē, es domāju, beigt īrēt, kāpēc nē, tas neko nemaina, tā kā, piemēram, Free Rīga, tagad te ir uz nenoteiktu laiku, un cilvēku iniciatīva ir, nu, neizsmeļama, vai ne, cilvēki grib izpausties kaut kādā veidā brīvi pēc iespējas, joprojām. Var dot, bet te cilvēki dar arī, viņam pretī neko nedod. Daudz, cik es saprotu. Te ir daudz brīvprātīgiem. Un, bet nē, par to es arī domāju, ka tas ir labi, droši vien, kad tie ziedojumi ir savākt un kad vieta pastāv un vienkārši cilvēki tad ir novērtējuši gan ar savu maciņu, gan arī ar to savu nākšanu, bet tad jautājums vienkārši pastāv vienkārši par to vispār, nu, kaut kādu tādu. Nu, kā piemēram, kā Daugavs visu laiku saka, vai tāda subkultūra kā tāda vispār tu pastāv, ne? Tas te, vienkārši mēs esam iegājuši tādā lielā kaut kādā amorfā vidē, kurā ir tas izskats un varbūt kaut kas vēl, bet nu, tās vērtības ir kaut kas jau tāds no iepriekšējās ēras, varbūt tā es domāju. Es mazliet citā virzienā mēģināju uzvedināt Dāvi un nu, ļoti viegli es vizualizēju, tā tad ir zināma nedēļa kaut kad vasarā vai ik pēc dažām vasarām un tad Kaņepes kultūras centra elektrības staba galā ir varavīksnes karoks. Un es domāju, tas noteikti atkārtosies un tur būs atkal konflikti kaut kādi, jo šī subkultūra, es domāju, tajā pozīcijā stāv, kamēr liels Latvijas sabiedrības vairums ir mazliet citā. Tas pēc šiem te gājieniem ir mums līgumā ierakstīts un to mēs nedrīkstam darīt. Mums ir jāsaskaņo kaut kādā mērā vizuālais izskats, kas ir diezgan absurdi esot Rīgas centrā un tā ir zīme, ka mums tur ir jābūt. Un Kaņepes kultūras centra tā politika ir par to, ka mēs esam atvērti dažādībai un tā vieta strateģiskā Rīgas centrā ir tieši tas, kas ir svarīgs, jo tādā ziņā mēs strādājam ar ļoti daudziem festivāliem, kuri izvēlas, kuriem nav pašiem savas mājas un kuri nav tik privileģēti, kuriem ir ēka. Un tad šī ir tā iespēja, kurā mēs varam būt tā vieta, kur daudzi citi, kuriem nav to iespēju, un tādā ziņā tas ir tā mūsu misija, ko mēs darām. Tas izklausās super, un es arī gribu novērsties no nu, blakus tās lietas, kā Kaņepes centrā apspriešanas, vienkārši tikai jautājums, vai tā vieta pieder jums, tā māja pieder, nu, biedrība Kaņepes centrā, jūs īrējat? Mēs īrējam. Nu, kā tu jūs īrējat? Nu, vienādi tas jūs, bet es atkal domāju par savu vietu, un es vienmēr esmu baidījies un domāju, nē, man neizslēdz tas labi. Kad vai es neesmu tā kā tāds, nu, tā kā vieta Boulderā, viņi nekļūst tā kā tāds, nu, drošības tīkls kaut kādiem cilvēkiem, kas kaut ko grib darīt, un viņi redz, ah, te var mēs varam darīt, te diezgan brīvi, te mēs varam uztaisīt konci, te mēs varam izstādi uztaisīt, mums pašiem nevajag, nu, ja tās vietas nav varbūt, tad, nu, tev vienkārši tas vakums rodas, un nu, kaut kur jau būs jāizdīkst kaut kādiem jauniem pasākumiem, un tā kā bija Undīna tajās 90. Ja ne? Tā kā varbūt Kaņepes vai Čomskī vai tur Aleponī vai vēl Boldrāji. Tagad 2020. Un, kas zina, varbūt nāk kaut kas vēl jauns. Vienkārši, nu, laika mainās, laika iet un ko tu baigi turēties. Es tā baigi par to, nu, ja es arī īrēju, es, nu, pagaidām nevādu ziedojumus, lai man tur būtu renovēti visu un darīt, lai man īrē. Bet tev nav trīsstāvīga māja, kur tu īrē, nu, kā? Nu, jā, bet es, man arī nav 20 darbinieki. Man arī nav 20 darbinieki, es kā tu nakti pastur strādāju. Nē, vietai vajag subkultūru otrādāk.
tas ir jautājums. Man obligāti jābūt mājā. Vai tas ir pseidopaps, vai tas ir... Pagaid, jūs neko nezināt, es gribu parunāt. Es esmu punk subkultūras pārstāvis jau gan arī 10 gadus. Un es gribētu teikt, ka Dambis ir tas, kas dara kaut ko pirms manis, un es teikšu, ka es esmu jaunais Dambis. Es tā domāju. Pēc tā, ko mēs reāli produktīvi darām scēnas labā, es domāju, ka es 100 punktu pārņem jau šobrīd to, ko viņš jau vairs nedara, vai vēl nedara, vai jau nedara. Nav svarīgi. Punk pikniks festivāls, ko es organizēju katru gadu. Es nezinu, tā kā mana ideoloģija, ko es vispār daru, ir tas, ka es šo... Mēs runājam par punk scēnu, šobrīd esam punk pārstāvis. Mēs šo... Jā, nu, man vienalga, ka nedrīkst teikt, ka tu esi punks, tas ir stereotipa aizspriedums. Tātad, ir festivāls, ko es organizēju. Un man ideoloģija ir tāda, ka es vēlos jauno... Kāpēc es sāku organizēt? Tāpēc, ka man nebija kur iet, kas bija nepilngadīgs. Un es mēģinu organizēt pasākumus cilvēkiem, kas pirmkārt ir nepilngadīgi, lai nav tā, ka mazie jaunie scēnas cilvēki sāk klausīties Kanye West un sāk repot un vēl kaut ko. Es gribu, lai viņi tā kā atklājot Sex Pistols meklē tālāk, nevis, kad nav punk konč, kur varētu aiziet. Un otrs ir tas, ka mani pasākumi ir pieejami visiem. Tātad šobrīd mums būs festivāls, pagājušajā gadā bija pie 400 cilvēki, šogad, domāju, 500 cilvēki. Un mums joprojām ir noteikums, ka vakcinātie nedrīkst nākt. Un manā pasākumā drīkstēs nākt jebkurš cilvēks, nevien nepārbaudīs. Bārs ir pieejams jebkuram. Es vienkārši domāju, mēs runājam par tām subkultūrām tādā garā, bet jūs runājat par to, ka kā jūs mēģināt viņus iespiest kaut kādā bārā vai valsts noteikumos. Es nezinu, man liekas, es pat īsti nezinu, ko es gribu jums pateikt. Man liekas, jūs vienkārši tādu fulfelu runājat. Like. Tur nav tādas lietas. Mēs tieši kaut ko tādu viņi arī gaidīja. Tāpēc, ka mēs esam veci un mēs jau esam nu, kaut kā tā kā jums ir pieredze par to, kas bija kādreiz, bet... Nē, mums ir tas, ar ko mēs tagad saskaramies. Man liekas, tas ir super, ka Dāvi, tu dari tās lietas, tas ir tieši vajadzīgs un vairāk vajadzētu. Tas ir tieši tas, ko mēs arī atbalstam. Nu, es konkrēti atbalstu. Es arī, es ceru, ka vairāk kaut kas tāds noliks. Vienkārši. Bēdājos, ka tāds investīvs nav piedalīja. Jā, nu. Mēs drīzāk bēdājamies par to, ka mums nav, un, piemēram, nu, kā mēs ar Kati taisam šo pasākumu par domas naudu, un mēs nevaram vienkārši pateikt, fuck you, es atvainojos, tagad nav visus nelaiž, mēs netaisam pasākumu. Bet es neesmu vakcinācis, es esmu skatuvs. Šis nav tas pasākums, trešā jūlī pasākumā mums ir nauda, un mēs nevarēsim. Nē, mēs nerīkojam pasākumu, mēs jums atgriežam naudu, tāpēc, ka mēs tam nepiekrītam. Mēs jau esam parakstījušies, mēs ar Kati, ka mēs to darām. Un tas ir tā, tu esi brīvs, un mēs tieši runājam, cik mēs ar laiku varbūt esam kļuvuši nebrīvi, daudz kur. Bet man liekas, ka jūs tā kā visu laiku... pārējiet uz nākamo slāni, tā kā jūs subkultūri pārauga kaut kādā citā evolūcijā, un jūs jau vairs nezināt, kas jūs paši esat, jūs vienkārši sakojat tam vienam kaut kādam tam leiblam. Nu, tā kā, ja tev ir kaut kāda viena ideoloģija, kurai tu sako, tev nav, tev ir kaut kāda, vienkārši tev ir tā kā ticība, pārliecība, bet vai ir kaut kāda viena ideoloģija, tāds, es zinu, piemēram, man reāli necepīja, piemēram, es stulpus piemērs, man necepīja gaļa, un es būšu super vegāns. Un es vienkārši eju ar to vegānu ideoloģiju līdz dzīves beigām. Vai arī ticība reliģijai, ļoti labs piemērs. Tu tici Dievam, un tu vienkārši močī tajā vienā virzienā, un visi saka, stulpsēs Dievs neeksistē. Un nē, tu... Sarbūt, tu iebrauc, ko es domāju? Nē, nu... Es domāju, ka es pieļauju, ka, es nezinu, mums patiesībā ir maz laika, varbūt uz šuvis nots, mēs drīzumā varētu beigt ar domu, ka... Lai kā mēs spriežam, ir jaunas asinis. Viņš tikai sākās. Pirmais jautājums. Mēs tikai sākām. Vai tam mums nebija kaut kādi 20 jautājumi? Jā, es visu ir. Nē, mēs esam nekļūst. Tas bija pirmais. Mēs gribējām. Dāvis vecākais minēja tādu jēdzienu kā dažādība, nu, kas ir kā vērtība, es saprotu. Bet es tā mēģināju attīt mazliet vēsturi atpakaļ, un dažādība īsti nebija vērtība. Un īstenībā arī nevar būt vērtība subkultūrai,
Jo nu, tas ir jautājums par identitāti, vai ne? Es saku, nekāda dažādība, pofīgi, es esmu punks un viss ir skaidrs, kas ir punks. Un hip-hoperi, piemēram, vai metālisti ir mani ienaidnieks, ar viņiem cīnos. Kā mūsdienās to dažādību jaunajā paaudzē? Tu teici, dēls atsākties? Iedāvam mikrofonu. Tev ir viens. Bet vecākiem dāvim bija jautājums. Nu, cik es... Viņš saka, ka dažādība, jā, bet ko tu kā saki? Kā tu parunā, es neklausies jautājumu. Cik es saprotu, tad kā es redzu mūsdienās, ir tā kā viena konkrētā scēna, kur jau ir vairāk un mazāk tā kā... Viss caur Latvijai, nav tā, ka mēs tikai Rīgā visu koncentrējamies. Ir konkrēti tā alternatīvā scēna, un tur cilvēki vairāk mazāk nemainās, mēs visi viens otru pazīstam. Un tad ir tas spektakla scēna, vai kas ir tas visu laiku mainīgais process, kas ir lielākoties pavisam jauni cilvēki, kas ļoti, ļoti viegli iespaidojās no tā, ko viņi redz apkārt, kas vairāk mazāk katru gadu mainās, tīri tas vizuālais paskats un arī, es domu gājiens, bet nu, tagad alternatīvā scēnā, es nezinu, mēs visi jaucamies kaut kā kopā. Nu, piemēram, 90. gados Valmieras hardcore džeki, kad atbrauca uz Rīgu, uz skvēriņu, tad viņi tur cīnījās vai skraidīja, vai bēga, vai uzbruka Rīgas nacīpankiem. Nu, kas bija arī pieci cilvēki vai trīs. Nu, tāds fights bija tolaik. Kas šobrīd notiek? Tu domā, kāda konflikta punk scēna? Nu jā, nacīpanki pret normāliem vai vienkārši... Nē. Šobrīd ir tā, ka... Visi ir nacīpanki. Nu, paklausies mani. Visi ir sapratuši, nu tā kā, ja mēs runājam punk scēnu, visi ir sapratuši to, ka punk scēna mirst, jo nāk iekšā visādi. Nu, tā kā, tā ir subkultūra, kas eksistē šobrīd jau 40 plus gadus. Nu, tā kā loģiski, ka kaut kādā mirklī būs noriet. Bet neviens negrib padoties un visi grib uzturēt to, jo tas reāli 40 gadus, ja var noturēt, var noturēt vēl vairāk. Un vienalga, tu esi nacīpunks, skāpunks, poppunks, skatepunks, krastpunks, dbeatpunks, black metal punks. Whatever, man! Ja tev ir viena un tā pati ideoloģija, kā mums visiem, mēs visi draudzējamies un mēs visi turam kopā. Mēs nav, tā kā šī mazā scēna, kas mums Rīgā un Latvijā ir, tā ir, es negribu pārspilēt, bet nu varbūt 100 cilvēki. Un whatever, kom tu tici, mēs visi turamies kopā. Nu, tas ir, man liekas, jebkurs komunas pamatprincips. Tad krasta punk mierīgi spēlē tur godiem nacīpunkiem vienā koncertā. Es zinu divas latviešu grupas, kas ir krastpunk un nacīpunk. So. Tas jau ir apvienojams temats. Vārdu sakot, drīzāk tā ir gaumes lieta, ja tā tad punk, nekā kaut kāda ideoloģija, nekā vērtības. Galvenais ir... Punk. Jā, kas, protams, vairāk... arī ir vērtība. Punks jau pats par sevi ir vērtība. Nu, punks ir protests pret pastāvošo iekārtu. Nu, tas tagad mūsdienās, man liekas, tas vairāk punks. Kā tribūts sanāk. Tā dāma ir punks. Dīdes ir punks. Mēs vairāk savienojamies, nevis tāpēc, ka mēs pieņemsim domājam viens tas pašas domas, bet tā kā mēs vienkārši tiekamies pie skatuves. Jā, mēs vienalga, esam pārliecināti ar savu ideoloģiju, vai ne? Nu, ķipi, jā. Bet mēs atnākam vienkārši kopēji izdansoties. Koncerts, pankra koncerts ir vieta, kur visi šī dažādo ideoloģija, punk subkultūras pārstāvi apvienojas vienā tādā mēs viens otru tolerējam. Rituālā. Mēs visi atrodamies pie tās skatūs un baudam. Jā, pret ko tas protests ir īstas neustaru? Es tev varu izstāstīt. Jā. Es tev jau interviju sākumā teicu. Kādreiz tas bija pret to, ko tev neļāva darīt, tagad ir ļoti daudz atļauts darīt, es pieminēju to Circle K asariņu pie acīm. Un tagad jaunais pārkrauks ir joprojām pret to, ko mums neļauj darīt. Ko tev neļauj darīt? Es ieeju lielveiklā ar masku garām apsargām, tad es viņu novalku un eju ar lielveiklā bez maskas. Tā ir, tas ir viens mini piemērs par to, tāds ka tu eji pret sistēmu. Jaunieši tādā protestu izskatās. Jā, vispār ir iespējas. Jā, es aizēju uz boldrāju, uz podu, nolieku strību balto un iešņauts. Reiz tas ir pankraks. Novērošanas kamerā tu nekas nav parādījis. Jā, novērošanas kameras nav boldrājis to. Es biju atkal uz to romantisko notu kaut kur, ja jau drīz noslēgums. Es atceros tos laikus, ka man bija maz gadu un es atceros.
Piemēram, ir tā rozā palapsēns, tur nākotnē dāmas, tu tur organizē to pasākumu, ne? Super pasākumu. Pa ko tur runā? Daudzos koncīšos, ko jāsā. Rozā palapsēnu bija tāds. Nu tās lietiņas ir sādas, un es domāju, a, kāpēc tagad? Nē, nu ir jau visai, bet viņi tādi, nu, kaut kādi institucionalizēti. Jā, tiešām tas tiek paprasīts, bet vienalga par to finansējumu vienkārši. Viss ir salīgs tā kā tur esi. McDonald's, Starburgers, kas tur ir Maxim, tāds arī tajā, arī tajā alternatīvē. No, jā, apmēram, nav, vairs nav tas kaut kas tāds jau jauns, nezināms, varbūt es esmu vienkārši vecāks bišķi palicis un nav vairs tāds, varbūt droši vien ir tā kā dāvis organizēs, neesmu bijis tās, bet nu, jā, varbūt tur ir tā īstā šķēla. Bet sasos, tas bija tāds baigais nākotnē, tāds tos arī, un re, kur Jānis taisīja arī pasākums un dāmas daudz taisīs. Tas bija vienkārši mazāk. Mazāk pasākumu vai mazāk cilvēku? Mazāk vietas, kur mazāk viņi sēdēja taisīt. Tik kaut kāds dīvainas vietas bija. Nebija tāds, nu, tā kā tur klubīši. Nu, ne tik institucionalizētas vietas. Nu, tāds brīvāks vismaz bija, likās tāds, ka nevienam neraus tur. Es atceros, bija viens koncis angārā, tur, kur ir uz brasa stilta, tur ir angārs, tur metāla māksliniekiem, apakšā, un tiem, akmens māksliniekiem. Jā. Un tur bija Skyforger, un tur bija vēl, un tur bija kaut kāds štels, un kaut kas bija sagāzis kaut, nu, kaut kādas tās skulptūras. Peks tur bija, un tā peks tika kolektīvi sumināts uz skatuves, un tur viņš tika mezis tajā asfaltā tur iekšā un galināts nost, jo viņš tas vainīgais, viņš bija vienīgais punks tajā metāla noise, un kas tur tajā... Un likās tā interesanti vieta, tas bija vienīgais arī koncerts, kas tur jebkad ir noticis, bet tas tāds mega koncerts bija tāds, nu, mega 300 cilvēku kāds bija. Un man liekas, nu, tādas lietas prasīt, tas ir mūsdienās, vienkārši cilvēku nevajadzētu domāt tik daudz, kā tur to visu saurunīt, kā tur visu tā saistīt. Vienkārši darīt, un ja daudz tas notika, tad turši vien arī tā pašvaldība, un vai kas tur tā bišķiņ sāk pievērst acis, vienkārši cilvēku pārāk daudz domā, kā tur būs. Nevajag vispār piesaistīt sponsorus. Nē, nē, es nedomāju par to sponsoru lietu, es domāju par to, ka varbūt daudz raustās, domā, ka lai dabūs kaut kādu sodu, nezinu kā, ne tur taisot. Skaties, tas ma... Nu jā, jā, vairāk riskēt, vairāk darīt. Tas var attīstās viss tās apsargu noteikumu un visādi publiskajiem pasākumiem. Agrāk jau nebija visādi noteikumi izdomāt. Ne, tur vēl esi par nevajadzēja nekāda apsargas. Es tur neviena apsarga jā, nebija, peksi neviens neglāba. Jā, bet tie noteikumi var aug arvien vairāk visādi. Šobrīd, manuprāt, ir tā, no tādas manas pieredzes, ka ir viegli uztaisīt pasākumu pilnīgi bez maksas. Vispār neko nemaksājot mūziķiem, samet skatītāji un ir baigi foršais pasākums. Un tad, tikko tu taisi, nu tā kā, taisi, tad izrādās, nu tādu lastādījā, tad izrādās, ka tev jā, 300 nepietiek, ar 400 nepietiek, ar 500 arī nepietiek, dodiet 2000. Un svarīgi, man liekas, ir, lai saglabājas arī šis te formāts, ka tu vari, nu vismaz, ja mēs esam subkultūrā, man tā liekas, tas tāds arī ideālisms, ka ja mēs labi, mēs varam uztaisīt pasākumu par 2000, bet mums varētu būt sev jāatbild uz jautājumu, vai mēs to pašu, nu, būtu gatavi vēl aizvien taisīt arī bez maksas, sametoties no kaut kādiem, nu, es nezinu, ieguldot tur no sevis 50 eiro, jo, nu, kaut ko tur varbūt ir jāuzliek alus kastes vai vēl kaut kas, vai mēs to vēl aizvien darītu. Un, ja darītu, tad varbūt viss ar mums ir kārtībā, bet ja tikai par šo piķi, nu, tad varbūt ir diezgan sūdīgi un ir jādodās tā kā projām pa taciņu no šī te... Nu, bet, nu, es vēl aizvien esmu ideālisti arī, protams. Es vispār nezinu, pa ko, tā kā... Neviens sēdīns. Reku, Dīgs sāk sev reklamēt, mēs varētu apaļoties. Bet, Līva, kur tad tu dosies? Vai tad tev ir citi draugi? Vai tev ir savādāki draugi? Kādā ziņā? Nu, tu teici, nu, varbūt ir kaut kur jādodās prom un nav vairs šis jādara. Ja gribētos tikai piķi no tā dabūt, tad es domāju, ka es dotos piķi virzienā un noteikti atrastu citus draugus. Absolūti, jo tad man tā kā liktos, ka šitam visam nav jēgas, un es domāju, pilnīgi noteikti es atrastu arī citus draugus, kur vairāk gribētu. Bet neatbalst šo ideju, nerunā par šo ideju, kāpēc tu tā dari? Neatbalst šo ideju, nerunā par šo ideju, tad viņi arī neeksistēs, un to nebūs tādi lietas, par ko uztraukties. Ka tev nāk nauda un tev... Gribu teikt to, ka tas ir vienkārši ņemiet, dariet, un joprojām tie noteikumi nav tik daudz un nav tik sarežģīti. Es iespējams pieņemu, ka tagad tas ir diezgan sarežģīti. Pieņemsim, cerēsim, kad rudenī vairs nebūs, vai arī vasaras beigās varbūt rudenī atkal būs sarežģīti. Bet, ja kuram ir tās tāpas var atrast, un nemaz nevajag gaidīt, ka kāds tavā vietā viņas atradīs, var arī gaidīt, var darīt.
var gaidīt un meklēt un krāt pīt, kamēr tu nopelnīsi, nopirks to māju. Tu vari viņu īrēt, vienalga tā dzīve ir ierobežota, kaut kad tu nomirsi un vienkārši vajag darīt to, kas tev patīk. Un tu būsi laimīgāks darot to, kas tev patīk un darot to lietu un strādājot ar to lietu. Es vienkārši šausmās esmu, kad cilvēki nāk, man būtu viņi stāsts, kā visādi figņi viņi dar pa dienu un tad viņi nāk. Un tu kāpēc tas nevarētu būt piemēram? Tā kā man tas ir darbs, es strādāju un man tas patīk, es daru to, kas man patīk un normāli. Un es domāju arī Dāvis tādā un Jānis darīs tā, daudz lietas. Tā ir tava ideoloģija, darīt to, kas patīk, ja? Nu jā, jo vispār labāk, tā kā man draugs un mans religiozais biedrs ir teicis, labāk nedarīt, ja var nedarīt. Vispār neko nevajag darīt, bet, nu, jā, sanāk darīt, nu, tad labāk to, kas tev patīk. Kurā brīdī tā kontrkultūra, protests un subkultūra ir vienkārši, nu, darīt, ko patīk. Ne, tas, bet tas man liekas, par maz. Ja tas aiziet uz to radikālo kaut kādu, to, ja tu to pieņem kā tādu maksimu, tad īstenībā diezgan ātri, tas tu jau sanāc tādā kaut kādā konfrontācijā ar kaut kādām iestādēm negluži varbūt, bet ar apkārtējo sabiedrību jau novis noteikti. Un, nu, bet nē, tu vari mierīgi darīt tur kāds vidusceļš, nekāds kompromiss. Ne, nu, es nezinu, kompromiss. Nu, ko tuvojoties... Es sanāko kapitāli. Tuvojoties diskusijas noslēgumam, varbūt jautājumi no skatītājiem, kaut ko gribētu uzzināt. Beidzot, tie jautājumi no skatītājiem. Ir kāds, kas gribētu pacelt roku un paprasīt, jā, vai man ausi iečukstēt? Arī var. Jā, ko jūs domājat, vai gribat kaut ko pateikt? Tagad kameras filmē skatītājs. Ļoti daudz rokas šobrīd ir paceltas. Jā, ļoti daudz rokas ir paceltas, un mēs nevaram izvēlēties. Jā, mēs nevaram. Pagaidu, kuru mēs vēlamies? Ir, jā. Reku pirmais ir tur tālumā. Nu. Mēs izvēlējamies vienu vīrieti tālumā. Hei, dzirdat mani, jā? Pagaidu, skaļāk bišķi. Mikrofons strādā, jā? Tā, mans jautājums ir, kas tagad ir subkultūras, kuras veidojās? Dāvis jaunākais un Dāvis vecākais, droši vien varētu zināt, vēl būs vēl kāds. Kas ir reāli kultūras, kuras veidojās ar to nekomerciālo? Nedzirdām! Tas ir jaunās subkultūras, kas šobrīd. Tātad, mans jautājums ir, vai tagad ir kaut kādas subkultūras jaunieši, kas veidojās, kuras tiešām varētu nosaukt par subkultūrām jaunām, kuras balstās tad uz to pašdarbību, nevis komerciju, vai tas viss ir kaut kur aizskalojies tajās kultūrās, kuras pārdod vairāk. Dāvis jaunākais, Dāvis vecākais, varbūt varētu zināt, varbūt Kate, varbūt vēl kāds. Nu, vai kas ir jaunie tie movementi? Jā, tas man ir interesanti. Es domāju, citiem arī būtu. No manas puses vairāk, man liekas, tās kustības vai subkultūras, mazās kultūriņas. Tas ir vairāk tikai estētiskais. Es ļoti, ļoti pašreiz novēroju un arī novērtēju to, ka ir radies, ir īpaši vēl ar šo konkrēto situāciju, ka ir radies tāds, ka brīvprātīgais piespiestais individuālisms, ka mēs vienkārši burtiski šajā brīdī mēs tikai darām to, kas mums patīk, un tur arī nāk klāt tas altruismas un arī viss tā gaumas lieta, jo tomēr, nu, zin kā, mēs kā mākslinieki tur vairāk darīsim tikai to, kas mums patīk, un ne, nedalās vairāk nekādās frakcijās, manuprāt. Mēs vairāk veidojam draudzības nekā kaut kādas milzīgas grupas, ar ko darīt. Un tad arī tā demogrāfiski mēs pārklājamies vecāk, jaunāk. Es nezinu, vai to var saukt par subkultūru, un viņa ir noteikti ir subkultūra, panku subkultūrai, kura kaut kādā mērā atzīst sistēmu. Un tas, ko es novēroju, kad ir salīdzinot ar to, kad man bija 11 gadi, tad... Man liekas, ka šobrīd ir ārkārtīgi daudz izglītotāki jaunieši tieši politiskajā ziņā, un viņi neiet pret sistēmu
iešanas pret sistēmu pēc, bet viņi sāk apzināties to, ka viņi jau ir tā pati sabiedrība un ka viņi tanī var piedalīties un iespaidot kaut kādas lietas. Tā paši protests CLV kustība, kurā ir nepilngadīgi jaunieši, kuri veidoja pandēmijā protestus vis kaut kur, kas ir ļoti politiski apzināti un zinoši. Tā kā tas ir tas, kas man kā tendence patīk, kas notiek. Nu jā, forši, tā kā, zin kā, tas teiciens, tā kā tu sāc ar, sākumā tu sāc ar sevi, tad ar savu sētu, tad varbūt kaimiņam palīdzi un tad ar vispārējo pasauli. Tas, man liekas, super aktuāli pašreiz ir. Jā, jaunākais, ko domā? Es jums varu pateikt to, ka... Es nezinu vispār, kur problēma. Es nesaprotu. Nu, vēl, visus kaut kāds uztraukums par kaut ko, es nezinu. Es zinu, jo projām ir subkultūras, es atinu, tā to bija ko teikt. Nē, pasaka. Nē, es domāju, jo projām ir subkultūras, ir cilvēki, kas ir ierobežoti ar savu to daru. Es neko, es... Nē, jā, ir jauni. Nē, veču, es tā kā... Subkultūras, jā, nu viņas var redzēt, viņi ir gan tas hip-hops, ir cilvēkiem aktuāls ļoti visās. Es varu pateikt, ka jaunais punk-roks ir hip-hops nopietni, jo... Jā, nē, nopietni, tur ir tādi spīdekļi un tiešām ideāli cilvēks, Smilts 69, piemēram. Jā, cilvēki, kas iet tā kā pret sistēmu, bet viņi vienkārši neizpauž savu viedokli agresīvā rokenrolā vai blues rokā, bet viņi izpauž savu viedokli tā kā tajā, kas šobrīd ir populārs. Šobrīd populārs ir hip-hops, raps, traps, es nezinu, viss tas pārējais, ko es neklausos. Pirms 10 gadiem es domāju, ka tas viss ir baigas mērķis, bet tagad es esmu saskāris vienkārši cilvēkiem, kas to spēlē, tas tiešām ir tas, kas varbūt ir labs tagad un ir, bet, nu, ne tikai tā ir subkultūra, es domāju, nu, labi, man arī, kā Jānim, tas subkultūra termins netik ļoti patīk, bet ir vienkārši, nu, kaut kādi citādāk domājuši cilvēki, kas varbūt ļoti dar, citādākā veidā, kā lielākā daļa, man liekas, tas, kas ir tā subkultūra, ir tāda, ir tas centra bēdzes spēks, nevis centra tiec, nevis tas, ka tu gribi būt tā kā viss citi, vai arī sekot līdz tādiem treniem, tā kā visi dara, vai ne, un iet uz vietām, kur visi iet, bet iet uz tādām lietām un darīt tādas lietas, ko varbūt dara mazākums, un tas ir diezgan ok, un dariet to, tas ir super, jūs esat superīgi cilvēki, jūs kaut ko varat tādu vispār darīt, un man ir prieks par jebkuru, kas jebko dara, un Latvijā mēs esam maz, un tās vietas, kas kaut kur var tā izpausties, arī ir maz, un mums jābūt visiem, protams, ir draudzīgiem, bet tomēr arī nevajag pārspīlēt, zin kā, būsim tā, zināsim, ja, kas notiek. Ei, mani dzirdi, jā. Nu, ko ar šiem taviem vārdiem, jā, būsim draudzīgi, bet, nu, nelīdz tam pārbaudīsim, kas notiek ar mūsu apkārtējiem. Un es domāju, ka mēs varam tuvoties diskusijas noslēgumā. Vai vēl kādi jautājumi? Vai vēl ir kādi jautājumi? Jautājiet, runājiet. Tie, mēs taču te tā iekarsām, atvērām dveseli. Rekur, dod mikrofonu. Šeit viss ir jau uz... Aizdod mikrofonu. Ir jautājums. Mēs salozām mikrofonu. Jā, tie, kas runā, nāk tuvāk, lūdzu. Nāc tuvāk. Vispār runā, tas ir super. Vispār, kad gribi runāt, paldies. Labi, tad man nevajadzētu vēl tuvāk. Es aizgāju tuvāk. Šeit, labi. Man ir tieši jautājums par punk subkultūru. Es redzēju, ka tas ir kā protests un tieši galvenai kultūrai un ierobežojumiem. Un man būtu jautājums būtu, kas ir tās varbūt galvenās, jo pilnīgi visam jau nevar protestēt, pilnīgi visam, kas ir varbūt tas kodols, pret ko punku, tā kā punku kultūra protestē. Ko spēks ir vērts? Jā, pret ko ir spēks vērts? Tu gribi uzzināt, kā punk subkultūra radās? Es paņemšu, maz jautājumu paņemšu uz sevi. Te man grāmatā ir rakstīts, punk savu netīro darbu ir padarījuši, viņiem jāmirst. Tā raksta Simons Krasa, dzīves, leģendārs punk kultūras pārstāvs. Nē, es nepiekrītu, ka punk kultūras. Es teiktu, to narkotiku. Es pilnībā teiktu, narkotiku kultūras pārstāvs. Punk? Nu, nav. Narkotiku un punk nav vienādības zīme. Lielāks punks kā... Nenovirzieties no jautājumā. Pret ko punki tad kodolā savā visvairāk?
Jo, nu, versijas ir dažādas, kā jau es minēju iepriekš. Viena versija, ka tas ir protests, strādnieku šķiras protests, ja, pret kapitālistiem. Otra versija, ka tā ir tikai gaumes lieta. Ja. Man patīk Sex Pistols, man patīk. Otrai versijai? Es neizslēdzu viņas gan. Nē, bet Jāni, tu nesaprati to, ko Simons tur rakstīja. Viņš saka, ka tas panku laiks ir beidzies, viņi savu darbiņu ir padarījuši, viņi tagad ir sagatavojuši tīrajiem baltajiem pankiem. Mēs visi varam būt panki, jūs visi varat būt panki, mēs visi varam uzlikt grebeni. Tagad panki var mīrt. Tas ir nu Simons un viņam līdzīgi narkotiski orientētie panki, kas nav panki. Bet, nu, ziniet, Simons, man liekas, tas ir tāds, tā kā zoodārzā eksemplārs, mēram. Punks, jā, punks, īsti punks. Zoodārzā, jā. Nu, es domāju, ka ne pat zoodārzā. Didzi, bet Dāvis vēl neatbildēja šo jautājumu, ļoti koncentrēto. Jā, mēs tam mēģinām, bet pēdējās minūtes ir jābūt kaut kādam fanam, arī cilvēkam, kas ir atnākuši. Te 20 cilvēki, kas gaidīja, lai kaut kas notiek, nekas nav noticis. Lai mums vajag atrisinājumu. Kādi jūs gribat dzīvot kaut ko nu, lielo, milzīgo? Oh, tā ir draudzene, ja? Tā ir man draudzene. Neviens nav pret krievu valodai vai būs... Nē, davai. Ok, отлично. А, ребята, да, то есть что такое панк? Да, то есть в первую очередь это протест. Да, то есть давайте возьмем за основу, что такое протест. Да, то есть вот мне не нравится, как ты одета, да, то есть я оденусь по-другому, да, в твоем стиле. Но тем не менее я выражу протест, что по твоему телу можно, так сказать, выразиться по-другому. И это распространяется на все. Чем ты занимаешься, чем увлекаешься, что любишь, да, что продвигаешь. Я механик. По своей профессии я занимаюсь машинами. Да, но тем не менее, да, то есть я один из профессиональных татуировщиков, да, то есть и тем не менее, то есть для меня татуировка это не просто рисунок на теле, а это энное название религии, да, потому что каждый из ударенных точек по моей коже, да, то есть это моя история, это то, через что я прошел, где я побывал, то, чего не нужно делать и где я могу себе позволить чуть больше, чем я боялся раньше. Опять же, по разным культурам, да, то есть культура, то есть по сути это наше бытие в, так сказать, общей массе, да, то есть в советское время были люди, которые пытались там где-то прокрутиться, где-то проспекулировать билетами, инструментами, джинсами, жилетками. Были люди, которые работали на заводах и спекулировали своими знаниями, то есть могли выточить тебе ту или иную деталь, запчасть, да, то есть для продвижения твоей собственной идеи. Слушай, был конкретный вопрос против кого или чего панки? Или это я просто против всех или против кого? Такой был вопрос. Панки, по большей своей составляющей, они против той идеи, которую они не способны переварить. Это хороший ответ, спасибо. Тогда я пертолкую, панки īstenībā ir pret to ideju, kuru viņi nesaprot. Pret to viņi ir. Es aizmirsu savu jautājumu, nu, mēģināšu atskaitēs. Nu, tie panki jau ir dažādi, vienam pret to protestē, vienam tur apbižā mamma, citam skola, citam meli nepatīk, citam kapitālismas un kādam citam ekoloģiskās dabas lietas interesē. Kā kuram, es domāju, ka viņi ir ļoti dažādi un pret ļoti dažādām lietām arī protestē. Es biju maziņš, un man bija 14 gadu. Iztīri zobus. Es dabūju to, es iztīrīju zobus toreiz, katru dienu tīrīju no rīta un vakarā. Jā, bet es dabūju tādu kasetīti, Inokentijas Markplus spēks no tētiem, un tur bija tāda Amerika fuck off forša dziesma, un vēl visādas forša dziesmas, un tad es tirgu redzēju to leģendāro
dambi, un es gāju viņam lūgt autogrāfus, tas, kas ir, un viņš saka, ko tu rakstīji, viņš ir, nu, tipa superīga grupa, un man ir tas, kas ir uzrakstījis tagad, jā, tipa superīga grupa, un no tā laika, jā, man tas kaut kā viss, tas ne jau tikai tā reiz, bet vispār, jā, tā, kad es biju tāds, nu, naivs un ideālis un pilns, vai ne, un no tā es arī izaugu un kļuvu par anarcho-kapitalistu, un tagad es esmu sabojāts un briesmīgs, un es gribu, lai jūs pēkat manas grāmatas, un, bet pēc tam tiešām labas grāmatas mēs izdodam. Un es atceros, kā es lēkāju pie Dambja dziesmas priekšnieka, es tevi sapradāšu, un tad tu pēkšņi saproti, ka tu esi kļuvis par to priekšnieku. Un tev ir cilvēki, ko tu vadi un strādā kultūrā, bet tu tāpatās esi tas priekšnieks, un tas ir tas foršais konflikts, kas ir gadiem ejot. Nu, man atkal liekas tas foršais citāts, ka mūs nopirkt nevar, tas vēl aizvien man liekas baigi forši, un es tā cenšos. Es nekad negribu būt priekšnieks, un mums nav bijuši darbinieki, daudz trīs darbinieki ir izturējuši Boldrājā šo laiku, un tie nav bijuši baigi tā kā darbinieki, viņiem tā ir bijusi izvēle pašiem, un nu, tas laiks ir pagājis, tagad mēs esam divi tā līvi atkal Boldrājā, kā tas arī bija pašā sākumā un pirmos trīs gadus. Un gribu teikt tā, ka nevajag būt priekšniekam priekšnieks, tu esi pats sev, un tu var būt priekšnieks pats sev, un tu var pats sev arī sabradāt, ka es varbūt tagad arī šajā te intervijā, podcastā vai diskusijā daru, bet jau kurā gadījumā cīnīties pret priekšniekiem, viņus vajag sabradāt joprojām, un to var izdarīt un viegli darīt, un te ir priekšnieki, un tos tad arī vajag mest pār bortu. Viens jautātājs aizgāja, bet varbūt tikmēr Dāvis jaunākais var to galveno jautājumu atbildēt. Es biju pats šāds. Pret ko? Panki pret ko? Pret ko? Panki šobrīd? Jā. O, ok. Tātad mēs esam jaunā scēna, jā. Cilvēks ir dzimuši 2002+. O, tas visiem ir tāds, jūs neko nezināt. Jūs esat mīkstie. Jā, labi. Nu, šeit ir viens punks 88. Gada dzimums. Tu par sevi runā? Nu, tev tomēr diskusijas dalībnieks ir Dāvis. Tas tomēr... Nu, es esmu 10 gadus jaunāks par tevi. Bet... Es varu tevi pieņemt pilnā apsvēru, kāds tu esi cilvēks. Nā, punkroks, man pieņem. Jā, bet tu izvēries no jautājumiem, kuro reizi atbild uz šo jautājumu. Iedomā tā legit, lai es viņu atbildētu. Tā kā par ko mēs tagad, kāda ir punks subkultūra, par ko, kas... Pret kāds ir protests? Protests pret apspiedējiem, protests pret tiem, kas padara tavu dzīvi nožālojumu, depresiju. Es tev, kā jau es esmu teicis jau otro reizi šajā diskusijas laikā, pankroks ir pret pastāvošo iekārtu. Un nē, tas ir ne tikai, kāpēc? Nē, klausies, vairākums domā kaut kā, un pankroks ir tas, kas domā ne tā. Un šobrīd pastāvošā iekrārte ir tas, ka visi festivāli ir potātiem cilvēkiem, ja, un maskotiem. Jā, maskotiem, jā. Un es esmu cilvēks, kurš iet rimčikā garām apsargamu masku, un tam viņi noņem. Un tad es eju pie bulciņām un izvēlos bulcītes smaržojot bez maskas. Bet apsargs arī pārms. Nē, apsargs paliek pieeši. Nu labi, bet ko tu... Tu jau viņa priekšā bija ar masku. Nu, garām es pagāju, jo klausies, tā kā apsargs dara savu darbu, es daru savu protestu. Mūsu savā starpā kāda jēga, ka mēs... Bet tavs darbs nav tavs protests? Tur, man liekas, panka darbs ir protestēt vienkārši. Nu, bet, klausies, es eju rimčikā, man neielaiz. Jautājums ir par to, ko tu dari savā dzīvē. Kāpēc tu vispār strādā? Es eju iekšā rimčikā, un man neielaiz rimčikā, man nav maska. Un mēs abi, gan es, gan apsargs nedabūjam, ko mēs gribējām. Es gribēju bulciņu. Es uzlaku to masku, pai garām apsargam, tad viņu novalku. Un tas visiem rāda, ka man ir pukuļi. Sāspēja bulciņiem. Jā, un es paņemu savu bulciņu, sēdzie pie kasieres. Kasieri jau pelna savus 500 eiro mēnesiņiem pie dirsts, vai tev ir masku, vai nav? Bet ko tu darīji pirms gada, kā tu protestēji, kad vēl viss bija savādāk nedaudz? Es īsti nezinu, pret ko es toreiz protestēju. Saprot? Tā kā, tā ir tāda ideoloģija, tas nav tā, ka tev visu laiku ir kaut kāda mērķis, kur tu tiecies. Tā kā, nu. Tu kontradikti stories, tā kā, tev ir lieta, kam tu saka, vai ir pēc situācijas. Tagad, okei,
Tātad mums ir jautājums, jautājumu, Kārli, aiziet, jā, Kārli, jautājumu. Es mēģināju uz kādiem 5 minūtēm, bet es īstenībā atsaucos uz to, ko Didis teica par to zaudārzu. Nu, kad Simons Krats ir autentisks zaudārzu eksemplārs un tā tālāk. Un kaut kādā veidā viss tas subkultūru, nu, viss tā čupa, viņi veido kaut kā to savu veidu zaudārzu ar visiem šiem dažādiem frīkiem. Īpaņiem, kam ir kaut kādas īpatnības, viņiem stils, viņiem kaut kas patīk, un viņi veido kaut kādas grupas. Un mūsdienās tas viss tik ļoti, ļoti sajaucies. Attiecīgi, tu arī staigāt kedās, tev patīk Britney Spears, un tu klausies arī Sex Pistols, bet pie reizes tu uztetuvējies, un tu tev patīk sirrealismus, piemēram. Nu, pa vidam vēl Pauls Orvel un vispār kaut kāds pilnīgs šī izstraizēt. Kā šajā mūsdienu situācijā, nu, tās subkultūras, viņas ir tik ļoti izsmērētas pa visurien. Un tad beigās mēs nonākam pie tās situācijas, ka jā, nu, ka tu mēģini izveidot subkultūru no tā, ka tu vakcinējies vai nevakcinējies, lai parādītu to savu protestu. Kā jūs vispār jūties par to, vai tās subkultūras vispār eksistē kaut kādā formātā, vai palicis tikai kaut kāds stils un kaut kādu dažādu aspektu sakomponējums kopā? Es domāju, tur ir individi, vai ne? Individi, kurus mēs arī te varam redzēt, čupiņi tādi, kas Latvijā izteikti tā, ka mēs jau paši nevaram, ka mums vajag kādu, kurš parāda, kā vajag darīt, un arī tajā subkultūrās ir bijuši tie labie cilvēki, vai ne, kas te ir klātesoši daudz, kas ir kaut ko darījuši, ne, bet tajā pašā laikā, nu, tas ir tikai sākums, vai ne, nu, tas ir visiem iespēja, nu... Sākums vai beigas? Nē, nu, es domāju, ka ap divi, jā. Vieniem beigas, vieniem sākums. Es domāju, jaunās pasaules sākums tas viss noteļ ir, un daudz, tā kā, nu, zaudārs, jā, tiks aizslēgts, jā, mums jāiet prom no tā zaudārs, kā teic, iegos Lietuvas, jā, mums jābēg prom no zaudārs, bet, nu, es domāju, viņš domāja cits zaudārs. Nu, es arī domāju tā kā pozitīvā ziņā, ka tas ir tāds, nu, par ko viņam vajadzētu jau, ne jau, bet, nu, ka tas ir tā ir tā attieksme, kāda ir rētums, par ko vajag novērtēt, ka vispār tāda kādam ir vēl, ka kādam vēl ir iekšā viņa aknās un viņa ķermenī vai vispār viņa smadzenēs. Kā tieši attieksme? Būt pret un uzspļaut vispār, nu, kāda atšķība, nu, kāda attieksme, nu, tieši tāda attieksme, to var redzēt. Es tev izstāstīšu ļoti īso versiju, es drīkst tiešām pusminūtes versiju, klausies. Tu piedzimi, ja, un tu eksistēji savu eksistenci, un tad kaut kad tu nomirsti. Un tev pa vidu pasaka to, ka tu ne, kad šitas ir pareizs, šitas ir nepareizs, šitam tev jātic, tam nav jātic. Bet īstenībā beigās kāds starpība, kam tu ticēji? Vai tu ticēji Dievam, vai tu ticēji Budai, vai marksismam, you know? Beigās, I mean, tu tāpat nomirsti. So, tev vajadzētu, tā kā, manuprāt, perfekts dzīves stāvoklis ir ticēt nihilismam, ka tu netic nekam, un tu vienkārši gaidi savu nāvi. Bet no šī veidojas ļoti vairs protests. Nu, pateicis ko tu? Pavisam kaut ko pretēji. Nu, bet kāda starpība? Es esmu sarunās ar sevi, jo jūs man nevarat uzbrukt. Es esmu... klausies, tā kā, tam, kam tu tici savā dzīvē, tam tici. Un tu beigās nomirsti. Un tu ticēji Kristum, vai tu biji pret Kristu? Beigās, kā ir raznīca, tu esi miris. Vienkārši, ja tev liekas, ka tu var dzīvi nodzīvot laimīgs, ticot Kristum, un tev nevien citu viedoklis neinteresē, tici viņam. Es tev nevaru nepiekrist, ja? Jā, vai ne? Un ja tev liekas, ka visi ir lohi, un sistēma ir lohi, un vienkārši ejiet visi dirst, es zinu labāk, tici tam, un mirsti ar to ideju. Vienkārši neviens viedoklis nav pareizs vai nepareizs, ja tu tici, tam, ka tas, kas tev jādara, jātic tam, kam, nu, tā kā savam viedoklim. Vienkārši nepazaudē tam, to, ko tu tici. Mēs esam stipri, mēs esam varani, mēs to varam. Mēs varam visi kopā, mēs varam katrs atsevišķi, jā, dari, tici sev, dari tikai tā, kā tu gribi. Nevienu neklausi, neklausi māmiņu un tēti, neklausi bērnās skolā, neklausi, kad tu ej pie bārmeņa, neklausi. Viņam nozos tos aliņus visus, viņi visi varas, piķi daudz naudas viņiem visiem ir. Nekādā gadījumā nevajag viņam nevienu klausīt. Neklaus nevienu, kas ir uz skatuves. Pats dari. Pats izdāmā, vecīt. Jā. Ja tu gribi ticēt nekrofilijai un gejiem, tic. Aizēj apvēm kaut ko, apčurā kaut ko, saplēst kaut ko, dar kaut ko. Ja tev gribas tagad būt kailam šeit, esi kailam šeit. Man ir bīstamāk.
īstie draugi, viņi ir tagad cietumā. Man no cietuma šodien labs draugs atsūtīja vēstuli. Tikai tāpēc, ka viņš darīja tā, kā viņš gribēja. Jā, viņš tagad ir mazliet ķurķī iesēdies, bet viņš ir lielisks cilvēks, un es gribu viņu atbalstīt. Armands Beners, tas ir mans labs draugs, un visi sūtīja sveiciens viņam, jā. Jā! Tā, ka viņš drīz būs ārā no turienes. Ticams. Jā, jo viņš ir viņš tāds, kāds ir, viņš ir īsts punks. Paldies, paldies, paldies. Varam uztaisīt aplausus šai. Ir, mums vajag enerģiju šobrīd. Un es domāju, ka ar šo labo enerģiju mēs arī beidzam šo diskusiju. Un es domāju, ka mums arī uzliks kādu mūziku mazliet, lai mums būtu forši. Liels paldies dalībniekiem. Mums vajadzētu mūziku mazliet, mums ir tumbas. Mēs varētu uzlikt mūziku un mazliet smago. Paklausīties. Bet paldies! Jā, paldies, paldies diskusijas dalībniekiem un aicināšu visiem uzēst to zemenes un ķiršus, ja viņi vēl ir, jā. Alkoholu, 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 es tisku, man pievienosies. Alkoholu, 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 paldies, mēs atvadāmies jums no apstādījis, jā, bet tieši tagad tikai sākās. Kameras tiek izslēgts, bet īstā dzīve tagad tikai sākās. Viss notiks īstās diskusijas. Jā, patiesība tiks noskaidrota. Kontrrevolucionāri tiks izdot tiesai. Te pat pie lastādījas ķieļaļu sienas tiks nošauti priekšnieki. Tiks aizraidīti viņu pasaulē tie, kas ir pārdarījuši mums visiem. Jā, katrs var būt savs nodevējs sev. Baltie panki, mazie panki, lielie Melnie panki, visi panki. Jā! Nu tad labi, tad... Ticēt melniem panki. Vi aplausi visiem skateboardistiem, jā, visi, kas skeito, jā. Jā, re, kur ir skeiteri, jā, paldies, paldies, ka jūs arī esat atbraukuši. Domāju, tiekās bārā, kur ir bārā? John Lennon. Jā, paldies, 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 paldies